Labrīt visiem! Labrīt visiem! Paldies, kas ir atnākuši, kas skatās mūsu klātienē, internetā. Man ir liels prieks, kad mūsu iniciatīva ir iegūs lielu atsaucību un ir daudz, jo daudz, kuri gatavi iesaistīties un palīdzēt. Mani sauc Artūrs Premanis, es esmu Amigo vadītājs. Es esmu arī tēvs, dēls, vīrs. Un tās lomas, kuras ik katrs no jums arī ikdienā piedzīvo. Un cenšas būt pēc iespējas labāks tajās lomās. Kas praktiski vienmēr tik labi izdodas, kā gribētos. Dažreiz pietrūkst laika, ir cits prioritātes, bet vēl trakāk, ja ir cits vērtības. Par to, ka ir cits vērtības, liecina tikai bēdīgā statistika, kur dažreiz redzam par ģimenēm, bet arī situācijas, kas ir gan savu draugu paziņu lokā, situācijas, kad ir mātes palikušas ar bērniem un vīriem, kuri neinteresējas, kā ja ģimenei par senioriem, kuri kļuvuši nevajadzīgi saviem bērniem. Un tas nav stāsts par interesu trūkumu, bet tas ir stāsts par dziļāku problēmu, kas saistās tieši ar ģimeni kā vērtību. Vai tā tiešām ir problēma un kas ir laimīga ģimene? Mēs gribējām uzzināt, padzināt un veicām unikālu pētījumu. Un paldies pētījuma aģentūrai SKDS, kuri izrādīja iniciatīvu un atsaucās, un Arnim Kaktiņam, kur veica unikālu pētījumu Latvijā, kas ir laimīgas ģimenes, ar ko viņas atšķiras no pārējām, kas ir tās laimīgas ģimenes, tā teikt, mācības, ko viņas dara savādāk, lai tādas būtu. Par to pēc kādu brīžu izstāstīs Arnis Kaktiņš. Redzot šos pētījumu rezultātus, mēs sapratām, ka mēs varam un mums būtu jādara kaut kas lietas labā. Un apkārt pieteikam daudz ieinteresētu cilvēku, kuri gatavi palīdzēt. Un paldies Ingai Akmentiņai Smildziņai, kura ir Amigo iniciatīvas laimīgai ģimenei vadītāji, kura ir portāla mamām un tētiem dibinātāji, mamma un portāla vadītāji, kur ir ilgus gadus strādājusi, lai palīdzētu ģimenēm Latvijā. Es redzu un ticu, ka šī iniciatīva un mūsu kopējais darbs spējas iedvesmot cilvēkus, celt ģimenes vērtību sabiedrībā, jo blakus ekonomiskiem rādītājiem, ja cilvēki nav laimīgi, tad kāda jēga no IKP vai citiem mērījumiem. Jo tas ir galvenais valsts labklājības rādītājs, kāds Latvijā ģimenes un vai viņas ir laimīgas. Šodien diskusiju vadīs Haralds Burkovskis, un man tas gods pieteikt arī goda viesi, labklājības ministrijas parlamentāro sekretāru Reini Uzumēku. Jā, nu, labdien visiem klātesošajiem. Man ir patiesis gods būt šeit un runāt par tik svarīgu tēmu, kas skar katru no mums un jums, tā ir laime. Un es jau paturpināšu un pateikt tiešām paldies visām iesaistītēm pusēm, paldies portālam, mamām un tētiem, Amigo un SKTS, lai es veicu šo pētījumu, lai uzzinātu tiešām, kā mēs varam kļūt vēl laimīgāk, kas ir tās problēmas, ko mēs varētu mainīt un veidot šo sabiedrību labāk. Protams, katram laime ir... Varbūt laime katram izpaužās savādāk. Citam tās ir emocionālas vērtības, citam tās ir mantiskas vērtības, citam varbūt kaut kas cits. Un valsts var dot tikai daļu no šīs laimes. Valsts var būt makšķere, bet jūs varat būt tās zivtiņas. Proti, kad jums ir jādarbojās, līdzjādarbojās gan ar saviem kolēģiem, gan ar ģimenes locekļiem, gan ar tuviem cilvēkiem. Un es varbūt gari nerunāšu, jo mums priekšā interesants diskusijas un pētījumi, bet ko es tiešām gribētu visiem novēlēt, mēģiniet maksimāli daudz laika pavadīt ar saviem vistuvākajiem un mīļākajiem cilvēkiem. Un nobeigumā es jūs arī visu mīļu aicinu 16. maijā uz Šokenbeku, kur starptautiskā ģimenes ietveros notiks vērienīgs ģimenes pasākums,
kur būs ģimenes no visas Latvijas. Esam aicinājuši arī prezidentu, būs Raimonds Paulsins, Teterovskis. Principā tā ir diena, kas ir veltīta jums, ģimenēm, un lai labi pavadītu laiku, aizmirst par darbu, bet vienkārši labi atpūstos. Paldies mums! Nu tad aplausi pirmajiem runātājiem. Paldies Artūram, paldies arī Reinim, Haralds Burkauskis. Nezinu, vai šajā viesistabas inspirētajā atmosfērā ir pieklājīgi stāvēt kājās, lai uzturētu tādu sarunu. Tāpēc jūs zināsit, ka balss manējā nāk no šīs stūra. Es labāk apsēdīšos un turpinot atzīšanos sēriju arī teikšu, esmu tēvs trim bērniem. Protams, ka tas nozīmē, ka es esmu kļuvis tikai arvien aizņemtāks, nevaļīgāks, nervozāks un citādi, bet droši vien, ka tieši trīs reizes laimīgāks. Un nu, par to arī lielākoties šodien stāsts. Jāsaka, mūsu pasākuma laikā būs iespēja uzzināt arī te vairāku pieaicināt klātesošu ekspertu viedokļus, iepazīties ar pētījumu rezultātiem, ar tiem mums Arnis tūdaļ pat palīdzēs. Protams, mēs aicināsim arī jūs iesaistīties, ja ir kas sakāms par ģimenēm, ģimeniskumu un tā teikt ģimenes tradīciju kopšanu, kas varētu virzīt, nu jau pieteiktu iniciatīvu acīm redzot arī mazliet tālāk. Tāpēc šis ir tas brīdis, kad es lūkšu divus no cilvēkus, kas zina labāk par pētījumu nekā visi pārējie, kas šodien to ir iepazinušies. Tas tad ir Arnis Kaktiņš no pētījuma kompānijas SKDS, kas iepazīstinās ar socioloģiju. Un droši vien atbildēs arī uz jautājumu, kas pašam ir bijis pārsteidzošākais, tā teikt, no skaitļiem, ko var izlobīt. Un es lūkšu līdzīgi uz šo jautājumu atbildēt arī jau pieteikto Ingu Akmentiņu Smildziņu no portāla Māmām un tētiem LV. Bet, dāmas un kungi, Arnis Kaktiņš. Prezentācija, socioloģija, pulc un skaitļi. Es varu spiest tavā vietā savukārt. Būsim ģimeniski. Es varu palīdzēt. Ja? Ok. Aiziet. Nu jā, tas mans darbs un uzdevums, kā parasti šādās reizēs, ir īsi ātri parādīt pētījumu rezultātus. Bet nu, te man jāsaka, tas pētījums bija diezgan liels un fundamentāls. Mums tur tā aptājas anketas, smalkā drukāja atmiņa neviļa bija kaut kur uz kaut kādām 8 lapusēm. Un tas, ko es īstenībā te varēšu jums parādīt, ir tikai nu, tur tādi daži atsevišķi ieskati vairāk no tāda skatu punkta kā laime un ģimene. Lai gan, tas, vismaz no manas skatu punkta, tas centrālais pētījuma fokus bija šeit taisni ģimene. Mēģināt saprast, nomērīt, kādas Latvijā ir attiecības starp dažādiem ģimenes locekļiem, un vai un cik lielā mērā tas korelē ar laimes sajūtu. No kā varētu izdarīt kaut kāds jau racionālus secinājumus, nu vai teiksim tas, kas un kā, kaut kādas labas prakses, kādas ir vai nav ģimenē, mūs padara vai nepadara laimīgus. Nu, un šīm lietām tad es secīgi arī to līdz tuvākajās minūtēs pieskaršos. Nu, pirmā lieta, nu, kas varbūt daudziem šķiet galvenā un tā ir ļoti svarīga, nu, cik tā kopumā mēs šeit Latvijā esam laimīgi. Un tas, ko mēs darījām šajā pētījumā, nu, mēs mēģinājām to lietu mērīt, nosacīt tādu 11 punktu skalā. Mēs likām cilvēkiem no 0 līdz 10 novērtēt, nu, cik viņi kopumā jūtās laimīgi. Nu, šeit nav tāda viena pareizā pieeja, kādā veidā to laimi mērīt, te var būt daudz dažādas skalas arī. Mums ir kaut kādas citas skalas, kādā veidā mēs to mēram, bet šeit mēs paņēmām šādu. Nu, un te uz ekrāna un arī tajā savās izdrukās jūs redzat rezultātu, kad kopumā 8%, nu, gandrīz katrs desmitais no iedzīvotājiem atzīmē 10, kas, acīm redzot, nozīmē, ka viņš uzskata, ka viņš ir tik lielā mērā laimīgs, ka nemaz laimīgāks vairs nevar būt. Nu, plus 11% atzīmēja 9, nu, kas nozīmē, ka visu, ņemot vērā to skalas garumu, es teiktu, nu, kad, nu, ar, nu, pa sevi, pa nelaimīgiem, ar vienkārši laimīgiem viņi sevi visdrīzāk neatzīst, jo tur ļoti daudz citu atzīmju, kas ir zemāks pa atzīmi 9. Ja mēs saliekam kopā, mēs sumāri dabūnam apmēram 19%, nu, varētu to interpretēt, ka nu, tā ir tā sabiedrības daļa, kas sevi nu, plus mīnus uzskata tomēr par ļoti laimīgiem. Nu, tam mums paliek atzīmes 7-8, kas patiesībā vēl aizvien ir uz skalas augšējo daļu, kuras mēs nu, pa nelaimīgiem nenosauktu, nu, visdrīzāk man tā šķiet. Saskaitām kopā, dabūnam vēl 40%, kas man šķiet būtu interpretējami kā laimīgi. Nu, ja skatāmies uz skalas otru daļu, tad redzam, ka nu, tādas atzīmes no 0 līdz 4 ir apmēram atzīmējuši 9%, kas visdrīzāk, ņemot vērā skalas garumu, pa pārāk lielu laimīgumu neliecina. Nu, atzīmes 5-6, apmēram katrs ceturtais. Nu, finālā, ja izvalkam video aritmētisko, dabūnam tādu atzīmi 6.84.
Nu, kas, es teiktu, tas ir nu, drīzāk daudz nekā maz, bet nu, kāpēc tie vidēji ir tādi interesanti, vērtīgi? Nu, tāpēc, ka mēs tos vidējos varam sākt salīdzināt dažādās citādās smalkākās iedzīvotāju vai respondentu grupās. Nu, viena lieta, kā nu, bieži, tā, ka mēs tā runājam, tad rodās jautājums, mums ļoti patīk sev salīdzināt citām valstīm, kā mēs izskatāmies globāli, kā mēs izskatāmies citu valstu fona. Tad lūk, tad, nu, savās izdrukās jūs varbūt mazliet labāk to varat redzēt nekā uz ekrāna. Par laimi mums taisni ir viena pētījuma dati, kur mēs taisni pētījām Latvijā, citas aģentūras pētīja citās valstīs, kur tika noklāta visa pasaule. Nu, ne pilnīgi visas valsts par nelaime ļoti gribētos redzēt, kas izskatās Lietuvā, Igaunijā, mūsu tuvākie kaimiņi tur nebija iekšā. Bet, nu, ja mēs tā teikt, planētu Zeme saliekam vienā grafikā, mēs dabūnam lūk šādu ainu. Nu, jāsaka, ka tie Latvijas rādītāji, lai gan viņi ir salīdzinoši labi, ja mēs skatāmies globāli, tad tomēr tā Latvija tur, kā varat redzēt, drīzāk uz lejas galu. Nu, mēs neesam nebūt starp pašām sliktākajām valstīm, tur mums Grieķija, Irāka ir aiz mums, kas saprotams, bet nu, tas, kas varbūt priecē, sīki zem mums ir arī tur Francija, Itālija, kas ir salīdzinoši pārtikušas valstis. Kas nozīmē, ka arī šajā grafikā skatoties, nu tādām pārāk lielām bēdām un sērām šķiet pamata nebūtu. Nu, ja mēs tālāk atgriežamies pie Latvijas iedzīvotāju datiem un skatāmies jau smalkākas grupas un kas ir konkrēti tās iedzīvotāju grupas, kas varbūt ir caurmērā nelaimīgākas nekā citi, kur šie ten indeksi ir zemāki. Nu, tad mums iezīmējās lūk apmēram šāda aina, kad nu, tie ir veci cilvēki, tie, kas ir šķīrušies, atraiķņi, nu, kas dzīvo vieni. Ja mēs skatāmies, teiksim, cilvēku skaitu mājsaimniecībā, no tiem, kas dzīvo vieni, kopumā 22% bija atzīmējuši atzīmes no 0 līdz 4, kuras mēs klasificējām jau kā nu, nelaimīgus. Plus 34% nu, no 5 līdz 6, ja mēs saliekam kopā šīs ten atzīmes, tad mēs dabūnam vairāk kā pusi 56%, kas dzīvo vieni, nu, sev neliek atzīmes, kas liecina par ļoti lielu laimi. Vai, nu, ja skatāmies vecos cilvēkus, tad 52% no tiem ir atzīmējuši atzīmes, kas drīzāk neliecina par pārāk lielu laimību. Nu, plus šeit sakarība arī ir izglītības līmeni, respektīvi, jo cilvēkiem ir augstāks izglītības līmenis, jo lielāka varbūtība, ka viņš ir atzīmējis tur labāks rādītās savas laimes sajūtai, kas man šķiet ir atkal tāda ļoti vērtīga atziņa, kas saucās tomēr ir jēga iet uz skolu un mācīties un izglītoties, jo ja ne savādāk, tad vismaz pētījums rāda, ka lielāka varbūtība jūs būsiet laimīgi. Bet nu, tas, kas iezīmējās jau tajās grupās, nu, kad vientulības problēma. Atraitņi, šķīrušies, dzīvo vieni, veci cilvēki. Un saistībā vientulību mums bija atsevišķs jautājums. Mēs prasījām, cik bieži jūs jūtaties vientuļi. Un aptauja mums atklāja, ka tikai apmēram katrs trešais no iedzīvotājiem nu, tā pārliecinoši pateica, ka viņš nekad nejūtās vientuļš. 43% teica šādu tad, reti mēdz būt, bet 19% teica, ka viņam tā ir ļoti labi pazīstama sajūta, viņš ļoti bieži jūtās vientuļš. Latviešu valodā ir divi labi vārdi – vientulība un ir vienatne. Un saistībā vienatni mēs prasījām, nu, jo, nu, dažkārt varbūt cilvēki jauc tos vārdus, nu, vai jūs baidaties, vai jūs tas uztrauc, vai tā jums ir problēma. Un aptaujas dati parādīja, ka lielai daļai tā ir problēma. Respektīvi, katrs trešais atzina, ka īstenībā viņš no tās baidās, viņam tas nepatīk, tas nav tas, ko viņš vēlētos. Nu, ja mēs atgriežamies pie laimīgajiem, nelaimīgajiem, tad šeit lūk ļoti interesanti dati. Tas, ko mēs izdarījām, mēs atsevišķi paskatījāmies, sakrustojām, respektīvi šos atsevišķās grupās, paņēmām tos, kas sevi uzskata par laimīgiem, ļoti nelaimīgiem, un šeit sakrustojām ar atbildi, vai jūs saņemat pietiekami daudz atbalstu no līdzcilvēkiem. Un šeit lūk ir aina, ko mēs dabujām, kur ir nepārprotama sakarība, ka tie, kas sevi ir atzinoši par ļoti laimīgiem, kā jūs tur varat redzēt, tiem smaidiņiem, 46% teica, ka viņi saņem līdzcilvēku atbalstu pilnīgi pietiekamā apmērā, plus 44% teica, ka drīzāk pietiekami.
no tiem, kas sevi uzskata un atzīst par ļoti laimīgiem, nu gandrīz nav tādu, kas teiktu, ka viņi saņem drīzāk nepietiekami līdzcilvēku atbalstu, nebija pilnīgi neviens tāds, kurš būtu teicis, ka viņš līdzcilvēku atbalstu saņem pilnīgi nepietiekami. Un pretēji sakarība, lūk, kā varat redzēt, uz to pelēko līkni veidojās ar tiem, kuri sevi bija, nu, sev bija ielikuši tādas atzīmes, kas viņus ļautu klasificēt kā ļoti nelaimīgus. Kur, kā varat redzēt, līdzcilvēku atbalstu saņem pilnīgi pietiekami tikai 2,2%, kas, nu, ir praktiski nulle, nu, es teiktu, gandrīz neviens. Un vairāk kā puse, summār ņemot 62% saka, ka viņa līdzcilvēku atbalsts saņem drīzāk nepietiekam vai pilnīgi nepietiekam. Citiem vārdiem te mums parādās cilvēku kopums, savstarpējās attiecības, nu, mūsu vēlmes spējas atbalstīt vienam otru. Nu, ja viņas ir, tad lielāka varbūtība cilvēks vazdīs pa laimīgiem. Ja viņas nav, tad, kā mēs redzam, cilvēki biežāk vazdīs pa nelaimīgiem. Bet, nu, Ja ejam tālāk un skatāmies, kas ir tās iedzīvotāju grupas, kas tad biežāk sevi uzskata un vērtē sevi par laimīgiem, tad atklājās sekojoša aina. Tie tur tajos bumbulīšos, tie cipari apakšā, tās ir tās nu, vidējās aritmētiskās, ja nu, nosacīt, varam teikt, tās indeksu vērtības. Un, jo tas indeks ir augstāks, jo mēs varam teikt, ka šī iedzīvotāja grupa biežāk sevi atzīst par laimīgiem. Tad atgādināšu, tā vidējā vērtība bija 6.84. Un tad mēs redzam, ka tā stingri virs vidējās vērtības ir iedzīvotāji, kas ir precējušies vai dzīvo kopā ar partneri, nu, kas, acīm redzot, nozīmē, ka viņi nav vieni, tur ir lielāks cilvēku kopums. Kas interesanti, cilvēki, kas ir precējušies, viņiem rādītājs citas starpā jā, kā redzat, respektīvi neprecējušies, bet bet kā redzat, nu, tā atšķirība nu, nav pārāk liela no tiem, kas ir precējušies vai dzīvo kopā ar partneriem. Nu, tālāk, kur mēs redzam jau diezgan dramatisku kritumu, ir atraiķņi vai šķīrušies vai nedzīvo kopā ar vīru sievu. Ja paskatās tās aritmētiskās vidējās vērtības, tad tā atšķirība starp pirmajām grupām patiesībā ir ļoti, ļoti liela. Nu, ja skatāmies tālāk, tad te jūs redzat sakarību ar cilvēku skaitu ģimenē, kur, kā es minēju, tie, kas dzīvo vieni, tie ir salīdzinoši visnelaimīgākie, tā indeksa vērtība ir izteikti zema, bet tālāk, ja dzīvo divatā, tad uzreiz ir nu, nepārprotams ļoti liels leciens, gandrīz pa vienu indeksa punktu, kas teiktu ļoti, ļoti daudz. Un tālāk, kā jūs varat redzēt, ja dzīvo trietā, indeksa vērtība vēl lielāka, dzīvo četratā, nu, viņa ir jau krietni, krietni virs vidējā. Citiem vārdiem, jo lielāks ir tas cilvēku kopums, ar kur tu esi kopā, jo lielāka varbūtība, kāda šī laimes sajūta būs augsta. Nu, bērni, pētījums uzrāda, ka pastāv arī neliela sakarība saistībā ar bērnu esamību vai neesamību ģimenē. Respektīvi, tajās ģimenēs, kurās ir bērni, šis kopējais laimes indeks 7.1, kā redzat, ir augstāks nekā tajās ģimenēs to cilvēku vidū, kas ir atzinuši, ka viņiem bērni nav 6,7. Nu, ja skatāmies tālāk, tad nu, secinājums ir diezgan nepārprotams šeit. Nu, tai laimes sajūtai ir sakars ar ģimeni. Nu, varbūt šeit šajā brīdī netik būtiski ir, pat ir vai nav tā civila laulība, bet būtiski tas, nu, vai tev kopā ir kaut kādi cilvēki, ar kuriem tu veido kaut kādas attiecības, kurus principā tu varētu nu, raksturot kā ģimeni, kā ģimeniskas attiecības. Nu, un šeit mēs, lai jau tālāk specifiskāk paskatītos iekšā ģimenēs, uzdevām atsevišķi jautājumu. Ja pirmais jautājums bija, cik kopumā jūs jūtaties laimīgs, Tad viens cits jautājums bija, cik laimīgs jūs jūtaties savā ģimenē. Un šeit, kā varat redzēt, tā indeksa vērtība, tajā pašā nosacīta 11 punktu skalā, mums ir 7.42, kur, ja paskatāmies nākošajā slaidā, tad tā ir nepārprotami augstāka
nekā laimes sajūta kopumā. Un te tāda maza atkāpe. Ja mēs kopumā skatāmies uz laimi un laimes pētījumiem, tad pēdējo pārdesmit gadu laikā man šķiet pasaulē tikuši veikti simtiem vai pat tūkstošiem pētījumu. Man šķiet desmitiem grāmatu ir uzrakstīti pēdējo gadu laikā, jo tā ir vienkārši savā ziņā tāda mazliet modas lieta, kas nozīmē, ka tas laukums, tā tēma ir diezgan labi izpētīta. Un ja mēs kopumā tā skatāmies, nu, kas ir tie fundamentālie pilāri, kas veido laimes sajūtu, tad viņi ir vairāki. Tas nav stāsts tikai par ģimeni. Tur neapšaubāmi savu lomu ir materiālajai situācijai, nu, kaut kādām primārajām pamatvajadzībām ir jābūt apmierinātām, jo, ja kāds nebūs paēdis, tad nu, viņam grūti būs justies labi un justies laimīgam, bet, lai būtu paēdis, nu, tā pasaule tā uzkonstruēta, ka tā mazliet naudi vajadzīga. Veselībai ļoti liela nozīme. Ja ir problēmas ar veselību un kādam kaut kas visu laiku ļoti, ļoti sāp, jā, tad īstenībā tā naudas kaudz un arī tie ģimenes locekļi patiesībā tev diezgan mazu mierinājumu sniegs. Nu, mazliet jau sniegs, bet nu, tev pārāk laimīgi nevienu no mums nepadarīs. Nu, paši zinām, ja visu laiku kaut kas šausmīgi akūti sāpēs. Jā. Citiem vārdiem veselība, nākošais fundamentālais pilārs. Bet viens no tādiem fundamentāliem pilāriem ir īstenībā attiecības. Cilvēki ir sociālas būtnes, mums visiem īstenībā ir vajadzīgas kaut kādas attiecības, kaut kādi kontakti. Un šeit parādās ģimenes vieta, ģimenes loma, jo tas nu, šķiet ir tas primārais cilvēku lokus, kurā mums ir iespējas un kurā mēs mēdzam veidot šīs te attiecības. Un tas, kas varbūt ir būtiski, nu, ja mēs skatāmies ar šo pašu indeksu, nu, tas, ko mēs redzam, ka nu, vismaz Latvijā, tas laimes indeks ģimenē ir augstāks nekā kopējais indeks. Nu, kas nozīmē, ka nu, varam izvirzīt pieņēmumu, ja, ka tur tajā materiālajā un veselības jomā varbūt, ka uz tiem pilāriem mums patiesībā ir sliktāk nekā ar ģimenēm. Bet, nu, ja runājam par ģimenēm, tad viena būtiska lieta ir, nu, kas tad īsti ir ģimene? Kā mēs Latvijā to definējam, ko mēs tur pieskaitam. Un tad pētījums mums uzrāda, ka uz jautājumu, ar cik cilvēkiem jūs dzīvojat kopā, mēs nu, vidējā vērtība dabūnām 2.77, 2.8, nu, zem 3. Ja mēs jautājām, cik cilvēkus jūs uzskatāt par savu ģimeni, tad mēs vidējo vērtību dabūnām 5.5, jeb gandrīz divreiz lielāku. Un šitā tagad ir ļoti būtiska lieta, ja? Jo tas nozīmē to, ka caurmērā mūsu prātos, mūsu ģimenes, ir krietni kaut kas vairāk un lielāks nekā tie cilvēki, kuriem mēs dzīvojam zem viena jumta. Un nevis mazlietiņi, bet diezgan būtiski. Respektīvi, ka ģimenes iziet diezgan tālu ārpus mūsu mājsaimniecības, mūsu dzīvokļu vai privātu mājas robežām. Ja mēs papreperējam tagad šo otroto Amigo ģimenes laimes indeksu, jeb atbildes uz jautājumu, cik laimīgs jūs jūtaties savā ģimenē, tad mums lūk iezīmējās sekojoša aina, kad tie, kas ir laimīgāki ģimenes dzīvē, tie caurmērā ir nu, līdzīgi kā tajā pirmajā laimes jautājumā, tie ir cilvēki nu, tādā vairāk ekonomiski aktīvā vecumā, nu, šeit mums iezīmējās robežu šķirtnē, 44 gadi. Mēs redzam, ka laimīgāk jūtās arī tie, kas ir precēti un dzīvo kopā partneri. Un te atkal būtiska lieta saistībā ar tiem pirmajiem rādītājiem, ka tajā brīdī, kad mēs runājam par ģimeni, nu, tā pirmā spontānā reakcija daudz ir, nu ģimene, nu, tas ir tas partneris, nu, ja partneris te ģimene. Nebūt nē. Tas rādītājs 5.5 liecina, ka tur iekšā ir varbūt tavi vecāki, vecvecāki, brāļi, māsas, arī tantes, onkuļi, bērni, mazbērni un vēl un vēl un vēl un vēl. Lūk, un, bet ja cilvēkam ir šis partneris, neatkarīgi no tā, vai nu, ir civila laulība vai normāla laulība, laimes indeks ir augstāks. Nu, bērnu esamība neapšaubāmi nosaka to, vai ģimene būs vai nebūs laimīga. Nu, protams, ir svarīgi tas, ka dzīvo vismaz divatā. Ja tu saki, ka tev ģimenē ir trīs cilvēki, bet tu dzīvo viens pats, tie divi pārējie dzīvo kaut kur citur, tad šis laimes indeks neapšaubāmi būs mazāks. Nu, savukārt, ja skatāmies, kas ir tie, kas ir nelaimīgāki ģimenes dzīvē, tad iezīmējās robežu 45 gadi un vecāki. Iezīmējušās cilvēki bez bērniem, tie, kas dzīvo vieni,
nu, kā arī tie, kas ir šķīrušies vai kas ir atrājiķi, kas ir pazaudējuši šo nosacītu savu otro pusīti. Kas vēl ir ļoti būtiski, ir tas, ka nav stingras pārliecinošas korelācijas ar ienākumu līmeni. Kur, nu, ja skatāmies debatas kaut kur publiskā telpā, tad bieži liekas, ka visi saka, nu, tur dodiet naudu, tur valdību, tur dodiet, jo vairāk būs naudas, jo būs labāk. Nē, ja mēs šeit sakrustojam laimes sajūtu ģimenē, tad stingra sakarība ar ienākumiem neparādās. Tas laimes indeks ir apmēram līdzīgs kā zemākajā ienākuma grupā, tā augstākajā ienākuma grupā. Nu, šeit jūs redzat, kādā veidā mums tie indeksi smuki sakārtojās ienākuma grupās, kur ļoti spilgti iezīmējās robežu šķirtni 44 gadi, tālāk 45, 54, jau indeksi zemāks, un nu, 55 un 70, līdz 74 gadi, kā redzat, viņš jau ir jau stingri mums zem vidējā. Pēdījums uzrāda, ka ģimenē, sievietes ir mazliet tomēr laimīgākas nekā vīrieši. Nav ļoti liela starpība, 7,52 pret 7,32, bet tomēr. Ja skatāmies tālāk, tad reģionāli mums izskatās, ka laimīgākas ģimenes ir Kurzemē un Zemgalē, kā mums seko Rīga un Latgale. Un tikai tad mums nāk pierīga un vidzeme, kas atkal ir tā interesanta, un vismaz man šķiet mazliet tā kontrintuitīvi, ja skatāmies kontekstā ar kaut kādiem citiem pētījumiem, un tieši Latgales fenomens, ja tiek runāts tur visdrūmākais, visdepresīvākais, un tā, un šitā. Un šeit mēs redzam, ka nu, nebūtu nē, te laba daļa Latvijas izskatās patiesībā sliktāk nekā Latgale. Un vispirmām kārtām jau bagātā pierīga, jo tas indeks 6.97, pretstatā Latgale 7.45, es teiktu, ka tā ir tomēr diezgan liela, tā tiešām ir vērā ņēmama atšķirība, kas varbūt atkal ir arguments tam, ka laima nauda gluži to laima automātiski nenes. Nu, un nākošā lieta, nu, šito es jums ieteiktu sevišķi rūpīgi papētīt, jo tur ir ļoti daudz interesantu datu, ir, kā tagad jau ģimenes ietvaros cilvēki vērtē attiecības. Mums pētījumā šī tēma bija izvērsta diezgan pamatīga, nu, šeit man teica, es par to garu sākšu stāstīt, ja jums visiem tas pagūs apnikt teju 7 reizes, tāpēc te ielikām iekšā tādu vienu spilgtu grafiku, kur ir atbildes jautājumu, cik apmierināts jūs esat ar savām attiecībām ar dažādiem cilvēkiem. Un tā bāze ir, nu, tie respondenti katrā no pozīcijām, kas ir teikuši, ka viņiem ir šādi te cilvēki. Savā ziņā mēs dabūnām tādu tā kā dažādu lomu vai ģimenes locekļu topu, nu, kuri tad ir tā kā ieredzētāki, kuriem labākas attiecības un kuriem sliktākas attiecības. Nu, un ko mēs šajā topā redzam? Mēs redzam, ka nu, pirmajā vietā visaugstākais procents, kur tur teju trīs ceturdaļas, divas trešdaļas ir apmierināti ar saviem mazdēliņiem, mazmeitiņām, kur grib vērst uzmanību, tad tajā topā, tā teikt, vislielākā apmierinātība, vislabākās attiecības ir tieši ar mazdēliņiem. Un tikai tad nāk mazmeitiņas. Tam es gribu pievērst uzmanību, ar tas skatīties tā procentuāla atšķirība, ja, viņa diezgan liela. Bet pēc tam uzreiz viss mainās, jo tālāk mums iet meitas un tikai tad iet dēli. Nevis dēli un meitas, bet meitas un dēli. Un tālāk, ja skatāmies, piektajā vietā mums ir apmierinātība ar sievām, kur acīm redzot, nu tie ir vīri vērtējuši sievas. Un ja mēs skatāmies, kur ir apmierinātība vīriem, tad ko ir sievas vērtējuši, tad viņi ir zemāk. Respektīvi, mēs redzam, ka vīriešu dzimums, tā teikt, ir pirmā vietā tikai pozīcijā mazdēliņa. Visur tālāk mums pirmās vietās aiziet sieviešu dzimums. Nu, kaut vai, ja skatāmies, aiz sievām nāk vecmāmiņas, un savukārt, kur mums ir vectētiņi, nu, vēl tur dažas pozīcijas zemāk, vai ne? Atkal mums patiesībā apmierinātība ar sievieti ir augstāka. Nu, nākošā lieta, ja mēs skatāmies augšā uz topu, nu, mēs redzam, ka tāda vislabākās attiecības ir mazbērniem, tad nāk bērni, nu, un tikai tad nāk sieva, vecmāmiņa, tikai tad nāk māte. Lais galā. Nu jā, tur jūs redzat, ka lais galā ja? Ir sievas tēvs. Un ne, es domāju, vai anekdotēs ir taisnība, bet socioloģija pierāda, ka jā. Nu, tā var teikt. Vēl ja mēs pastamies, kam grib pievērst uzmanību, kas man šķiet arī interesanti būtiski. Māte un tēvs,
kur mēs redzam apmierinātības ar mātēm, kur puse, 52% saka, viņi ļoti apmierināti. Ja skatāmies, cik apmierināta tēviem, nu ļoti apmierināta tikai vairs 39, ja, kas patiesībā ir mazāk pa pusi, kur es teiktu diezgan liela atšķirība, 10% punkti. Kas vēl šeit ir interesants, tad šeit atsevišķi mūs izdalīti bija vīrs sieva un partneris partnere. Un kā varat redzēt, tad īstenība apmierinātība ar vīru sievu, kas nozīmē, ka tev ir tās oficiālās laulātās attiecības, ir augstāka nekā ar partneri vai partneri. Kas nozīmē, ka nu it kā ir līdzīgi un tomēr tas oficiālais reģistrācijas dokuments nav uz rokas. Nu, es domāju, ka jūs paši varat papētīt, tur man šķiet var atrast nevienu interesantu kopsakarību un secinājumu. Bet ejam tālāk, tad tēma, ko es šeit pārāk neizvērsīšu, bet kas bija diezgan būtiska pētījumā, ka tas, ko mēs mēģinājām darīt, mēs mēģinājām preparēt, mēs paņēmām no literatūras tādus deviņus attiecību veidošanas principus un mēģinājām mērīt un noskaidrot, vai fakts, ka cilvēks šīs lietas dara ar otru, kas ir viņa ģimenē, kaut kādā veidā ietekmē viņa labsajūtu un ceļ viņa laimes sajūtu. Un tās lietas, tie principi, es jums ieteiktu viņos iedziļināties, ieskatīties, viņi patiesībā ļoti, ļoti vienkārši. Viņi neprasa nekādu naudu, to var darīt katrs, teju jebkurā brīdī, tur nav jādīts, ka tur valdība kaut ko nav izdarījusi. Un tas ir sekojoši, tas tā pirmā lieta ir, nu, vai tu esi samīļojis otru un vai tu esi to saņēmis pretī. Vai tu esi otram paudis atzinību, un vai tas otrs tev to ir paudis pretī? Vai tu esi otram izteicis atbalstu, un vai tu esi saņēmis attiecīgi pretī no šī otra ģimenes locekļa atbalstu? Vai tu esi centies iepriecināt un iepriecinājis to otru savā ģimenē? Un attiecīgi, vai tu esi saņēmis pretī kādu iepriecinājumu? Vai tu esi uzklausījis otru, un vai tu esi ticis uzklausīts? Un tālāk virkna aktivitātes, četras aktivitātes, kas neko īpaši neprasa, bet ko ir ļoti viegli un atsimredzot liederīgi darīt kopā. Respektīvi kopīga ēšana, pusdienošana, vakariņošana vai, teiksim, brokastošana. Kopīga priecēšanās par kaut kādām lietām. Kopīga hobija, kopīga ģimenes pasākuma, kopīga laika pavadīšana. Nu, acīm redzot, nu, negluži sēdēšana pie televizora, ja, kur vienkārši skatieni vienā virzienā, un tas ir tas, kas tajā brīdī vieno. Un visbeidzot, izrunāšanās no sirds, dalīšanās, jūtās un pārdzīvojumos. Un ja pāriem pie nākošā grafika, tad te jūs varat redzēt rezultātu, respektīvi visas šīs ten deviņas aktivitātes, no kurām mums piecas izvērsās, nu, vai tu to esi darījis, vai tev to ir darījuši, līdz to mēs dabūnam 10 pozīcijas. Un augšējā līkne mums rāda, kāda daļa no tiem, kas teica, ka viņi ļoti laimīgi pēdējās nedēļas laikā to ir darījuši citiem vai saņēmuši no citiem savas ģimenes locekļiem. Un pelēkā līkne mums rāda procentu to iedzīvotāju grupā, kur atzina, ka viņi ir ļoti nelaimīgi. Un te jūs varat redzēt nepārprotamu sakarību, ka tā dzeltenā smaidiņa līkne pilnīgi visās pozīcijās ir tāda jūtami augstāka, tie procenti lielāki nekā pelēkie līkneji, kas nozīmē, ka nu, secinājums ir diezgan vienkāršs. Tas nozīmē, ka tie cilvēki, kas šīs lietas dara un praktizē attiecībā uz saviem citiem ģimenes locekļiem, biežāk sevi atzīst par laimīgiem. Un kā jūs varat redzēt, nevis tā sīki, bet diezgan būtiski, diezgan jūtami. Un tad mums radās tāds ļoti liels jautājums, nu, vai mēs no visa šī lietu vai darbību komplekta varam atrast tās darbības, kas lielākā mērā ceļ un veicina šo laimes sajūtu, un attiecīgi, kuras varbūt kontributē mazāk. Un tas, ko mēs izdarījām, mēs izrēķinājām nu, tās procentuālās īpatsvaras tie iepriekšējā grafikā starp tiem dzeltenajiem un pelēkiem procentiem. Un dabījām sekojošu bildi, kur izrādījās, ka vislielākā kontribūcija ieguldījums tai laimes sajūtas veidošanā iespējams, kad ir kopīga laika pavadīšana, kopīga hobija, kopīga ģimenes pasākumi.
Nākošā lieta ir tas, kad vai es esmu ticis uzklausīts no citu ģimenes locekļu puses. Nākošā lieta, vai es esmu uzklausījis kādu citu. Tad mums nāk, vai es esmu saņēmis no citiem ģimenes locekļiem kādus iepriecinājumus. Tad vai es esmu ticis samīļots, un ļoti līdzīgi, vai es esmu samīļojis to pretējo cilvēku. Un tālāk mums nāk, vai es esmu iepriecinājis otru, un vai mēs kopā esam priecājušies. Kam es šeit vēl gribu pievērst uzmanību, te ir diezgan daudz pozīcijas, ka nevis es esmu saņēmis, bet ka es esmu darījis, ka, piemēram, es esmu uzklausījis otru, vai es esmu ticis uzklausīts. Viņi gan ļoti tuvu stāv, bet tik un tā uzklausa otru, ļoti augsta vieta, vai es esmu iepriecinājis otru, ka patiesībā tas ir cilvēkam svarīgāk, lai viņš justās laimīgs, nevis tas, vai viņu ir iepriecinājis otrs, kas vienkārši šī grafikā šeit nav mums ielikts iekšā. Nu lūk, tā kā mēs varam teikt, ka šīm mazajām vienkāršajām lietām patiesībā nepārprotami ir saistība ar to, vai cilvēks jūtās laimīgs. Nu, un ejam tālāk, tad nu, pēdējā saturiskā lieta, ko gribu parādīt, tas mums bija viens atsevišķs jautājums, kur mēs prasījām, kādi faktori vai apstākļi negatīvi ietekmējos attiecības ar citiem ģimenes locekļiem. Un aptaujums mums parāda, ka vislielākais procents, vislielākā daļa no respondentiem teica, ka tas ir atšķirīgs skatījums uz dzīvi, atšķirīgas vērtības intereses. Nu, no tādā mana skatu punkta, nu, tā ir lieta, kur visdrīzāk mums ir diezgan ierobežotas iespējas kaut ko mainīt un ietekmēt. Protams, kaut kādas iespējas ir, bet, nu, ja mēs kādu kopā dzīvojam, mēs tā jūtam, ka viņš kaut kā pasauli redz savādāk, nu, visdrīzāk tā pieņem, ka tā pirmā reakcija, tas, ko lielākā daļa cenšas darīt, mēģina jau kaut kā pārmācīt to cilvēku un iemācīt, kā vajag pareizi lietām skatīties, bet es tā pieņem, ka visdrīzāk jau, ka tur sevišķi liela panākuma nav un tas noved pie kaut kādiem kašķiem un strīdiem. Bet, nu labi, tā ir mana interpretācija. Bet tālāk nāk nākošā lieta, ko katrs trešais ir atzinis, kas kaitē viņu pašu ģimenes attiecībām, ir pārāk mazs kopā pavadīts laiks. Un šī jau ir lieta, kur man šķiet, mums visiem ir diezgan liela vara kaut ko darīt un koriģēt un ietekmēt. Un kas raksturīgi tikai pēc tam mums trešo lielāko biežāko minēšanas biežumu nāk finansiālas problēmas vai finansiāla nedrošība. Respektīvi naudas ietekme, naudas lieta, kur atkal es tā pieņem visdrīzāk tās mūsu iespējas tur kaut ko strauji pamainīt, nu viņas varētu būt diezgan ierobežotas. Protams, ka viņas ir, bet nu, netik viegli, kā nu, sākt mazliet vairāk laika pavadīt kopā ar citiem ģimenes locekļiem. Nu, tālāk vēl tur nāca virkne visādi lieta, kur apakšā zem tiem kvadrātiem redzat tur mazākos procentos, kur arī tur ir virkne tādu lietu, ko patiesībā, kur nav izcelts šeit vizuāli, bet kuras man šķiet var diezgan viegli cilvēks arī kaut ko mainīt, kā piemēram pietrūks laika sev 15%, ja. Nu, vienkārši, nu vajag saņemties, vajag atrast, ja. Un es pieņemu, ka tas var nebūt tā pārāk viegli, bet vispār tas noteikti vieglāk izdarāms nekā atrisināt kaut kādas milzīgas finansiālas problēmas. Nu lūk, atgriežoties, ar ko es sāku, nu, šis ir kopumā, tā teikt, tas mūsu laimes rādītājs, 19% ļoti laimīgi cilvēki no vienas puses, no otras puses, kā tikko redzējāt, virkne, 9 vienkārši principi, kuris, ja cilvēki pieturās, dara savā ģimenēsiem tuvākajiem, tad kuri neapšaubāmi ņem un ceļ šo te laimes rādītāju. Nu, uz ko es arī tad visus gribētu aicināt. Paldies, Arni, bet jā. Vai tev pašam ir bijis tiešām kaut kas tāds pārsteidzošs, nu, galu galā caur tavām rokām un caur tavām acīm ir izgājuši neskaitām socioloģisku pētījumu, tostarp nevien tie, kurus tu esi veicis pats, bet kas ir veikti arī citur pasaulē? Vai tu redzi kaut ko tādu, kas varbūt Latvijas apstākļiem vai Latvijas situācija ir unikāla saistībā ar šo pētījumu? Nu, kas tev tā kā atvēra acis uz kaut ko iespējams jaunu? Nu, es nezinu, vai šajā jomā mēs te Latvijā varētu būt ar kaut ko ļoti unikālu atšķirībā te no tās pārējās rietumu pasaules, kurā mēs dzīvojām, nu, tur austrumos, Ķīnā, Indijā, tur var būt kaut kādi atsevišķi aspekti. Bet tas, kas man bija tā kā pārsteigums un savā ziņā interesanti un atklājums, ka nu, tās grupas, kuras ir vai nav laimīgākas, nu, tās lietas bija spētītas iepriekš, jā, un te tāda pārāk liela atklājuma nebija. Bet tas, kur mēs sākām preparēt attiecības atsevišķu ģimenes locekļu vidū, respektīvi tas, kur, kad izrādās, ka mazbērni ir īstenībā ir augstākā topā mīļāki par bērniem, jā,
par to, kā izskatās vīri, sievas. Tā ir vecā tēze par to, ka ar mazbērniem tev beidzot tu var izdarīt to, ka, kam tev nepietika laika saviem bērniem. Ja? Iespējams. Tā ir. Iespējams. Bet, un tur savā ziņā es teiktu, tāda, tajā datu daļā ir tāda dārguma lāde, kur ir tik daudz visa kā, ka tur var tikai smelt un smelt. Paldies Arnim Kakņam par šo prezentāciju. Vēlreiz īsi aplausi viņam arī dzen. Bet skaidrs ir viens. Ja jūs nesmaļat laimi ģimeniskumā, tad, protams, pastāv alternatīva doties uz Kurzemi. Vai uz Latgali, kas ir variants, ja? Vai jebkurā gadījumā atstāt pierīgu. Ja? Nu, es nu, mēģināju tā kā saprast un attiecināt to pētījumu uz sevi un saprotu, ka man ir nu, racionāli raugoties. Nu, vismaz seši iemesli būt nelaimīgam. Bet tāpat laikā es jau teicu, trīs bērni, tad trīsreiz lielākas iespējas būt laimīgākam, un tad, kad bija runa par vidējo ģimenes sastāvis, tā ātri piemeta, man nezināju, vismaz 12. Ja, ja par to ģimenes to kopējo skaitu, nu, kas nedzīvo maisaimniecībā zem viena jumta, tad vismaz 12 manā gadījumā. Ja, droši vien tur līdz ar to tas, tā indeksēšanas lieta ir pavisam savādāk. Nē. Nē, nē, mājdzīvnieki, nē, pasakiet. Kā nākamais vēlos pieteikt Ingu Akmentiņu Smildziņu, kas faktiski ir Amigo pieteiktās nu, jau jaunās iniciatīvas laimīgām ģimenēm faktiski veidotāji un būs arī turpmāk tās motors. Un jāsaka, ka Inga līdz ar to ir iemantojusi vēl vienu sociālo lomu, jo jāsaka, ka portāls mamām un tētiem LV turpinās darboties tieši tāpat, kā tagad sāks darboties laimīgām ģimenēm.lv. Inga, lūdzu, varbūt nevien tas... Tā teikt, par motivāciju izstāstīt, kas ļāva vai lika uzņemties tādu darbu, bet droši vien arī viedoklis par to, kas saklausīts pētījumā. Labdien visiem! Vai var dzirdēt? Nedzird. Nu, tad ņemiet šo. Šis ir labs. Tātad šo datu, ko nu, pat prezentēja Kaktiņa kungs, tādus praktiskos piemērus ikdienu, es un mana komanda un ik viens var un redzēt mamām un tētiem LV lasītāju stāstos, fórumu ierakstos, jautājumos speciālistam. Un tas tāds centrālais secinājums ir tas, ka laime rodās ģimenē, un arī tā nelaimīguma sajūta arī rodās un ir saistām ar ģimeni. Un restīvi, ja cilvēks ģimenē, viņam ir siltas, mīļas attiecības, viņš jūtas ievērojami laimīgāks, un attiecīgi viņam veicās, viņam ir panākumi citās dzīves jomās. Un tādu, es sev saliku tādu rezumējumu, kas tad pietrūkst īstai laimei. Un tādu rezumējumu no pētījuma, un atdalīju savu četrus punktus, ja, pietrūkst laika, ko veltīt ģimenei sev. Tādas ģimenes tradīcijas, kopīgas intereses, tas ir otrais, siltas mīļas attiecības ar bērniem, un arī tādas savstarpēji atbalstošas attiecības. Ja? Tādi četri vaļi, kas man pašai tādi arī būtiskie. Un mazliet vairāk par to, ja mēs sakām pietrūkst laika, tad man tāds, tā pirmā doma vai tiešām pietrūkst. Un, jo mēs nu pat redzējām pētījumā, ka finansiālā, materiālā labklājība nebūt nav tāds primārais laimes faktors, un kad primārais tomēr ir emocionālās lietas, samīļošanās, labu vārdu teikšana, iepriecināšana, un vai gan tas prasa tik daudz laika, tas, ko es esmu strādājot mamām un tētiem LV no speciālistiem, tādu sev tādas atziņas atzīmējusi, ir viena, ka bērnam ir nepieciešams tikai 10-15 minūtes laika, ko veltīt, lai bērns justos apmierināts un laimīgs. Te runa ir par tādu nedalītu uzmanību, kad fonā neiet televizors, un tu tiešām esi aci pret aci kontaktā ar bērnu. 10-15 minūtes, vai tas ir daudz vai maz, katrs sev noteikti to var tā formulēt. Un otra vērtīgā atziņa ir par to, ka ikvienam no mums nepieciešam arī tikai 10-15 apskāvieni dienā, lai mēs ievērojam pacelt savu laimes sajūtu. Un te bez šaubām nav runa par tehniski. Jāsamīļo, jāapskauj, ja? Bet tad, jā, cik tas prasa laiku, vai varbūt ir runa tikai par tādu prioritāšu pārvērtēšanu. Un par to, vai tiešām pietrūkst laika, es pieļauju, ir, ka tad tas tāds ieradums jau teikt, atrunāties ar šo, man nav laika, tur piezvanīt tam, aiziet pie tā, vai paspēlēties ar bērnu. Vai otra mana tāda varbūtība, ka vienkārši pietrūkst tajā ikdienas skrējienā kādu, kurš pasaka stop. Stop var arī savādāk un laimīgāk. Un tad Amigo iniciatīvas laimīgām ģimenēm ietveros šis tāds, es to saskatu kā vienu no uzdevumiem, pateikt šo stop, iedvesmot citām lietām, ja, tam, šim savādāk.
Un tad otrais punkts ir par kopīgajām tradīcijām un kopīgajām interesēm. Un, ja tie ir kopumā 72%, ja saka, ka nav trūkšo kopīgo tradīciju un interešu, tad šī ir tā otra svarīgā lieta, ko Amigo iniciatīva laimīgām ģimenēm pasāks. Un pasāks kā tādu, kā veidos tādu tradīciju, tradīciju krātuvi, tradīciju skolu, kur ikvienam tad šajā ikdienas skrējienā veikli paķert kādas idejas. Un mēs lūkosim iedvesmot un varbūt arī mainīt savus tādus stereotipus vai slinkumu, tādu ērto pozu, nedarīt kaut ko, bet lūkosim iedvesmot. Man uzreiz tāds prātā viens piemērs, tāda noklausīta saruna kafejnīcā, kur sēž ģimene vakariņo, bērns krāso, iedot tos zīmējumus kafejnīcas, un bērns saka, tēti pakrāsos ar mani, uz ko mamma negaidot tēti atbildi, saka, vīrieši nekrāso. Laikam tālāk bez komentāriem. Jā, tas man šķiet mazliet par tādu prioritāžu maiņu atkal arī pie šī punkta. Es domāju, ka dati ir tāds apliecinājums, ka mūžvecajam tam teicienam, ka attiecības ir jākopi un ģimenē ir jāvelta laiks, enerģija. Taču jāatcerās arī tā motivācija, kāpēc tu to dari, ka tas veido tādu ģimenes un pāru kopīgo atmiņu, pie kura tu pakavēties grūtos brīžos, vecumdienās, un kas tā kā iemīlina tos katru ģimenes locekli vēl vairāk savā ģimenē. Tas trešais punkts bija siltas mīļas attiecības ar bērniem, un tā bērnu tematika man pašai ir ļoti svarīga. Iespējams tāpēc, ka es joprojām saskatu, ka Latvijā, vārdos mums bērns ir vērtība, bet es bieži vien nesaskatu, ka tas ir, ka bērns ir vērtība darbos. Mēs joprojām bērnus audzinām, sitot vai uzšaujot pa dibenu un sakot, ka savādāk taču nevar izaugt par labu cilvēku vai kauninot vai tādā bezieruna paklausībā, liekot uzvesties, neieklausoties viņā jau no pirmajām dzīves dienām. Tas ir tāds, ko pētījums parāda, un tas arī, iespējams, ka tas man bija tāds viens no tādiem pārsteidzošākajiem, ko tu minēji, par to, cik daudz bērnu atstāja ģimenes ligzdu, tad, kad viņi ir pieauguši, un viņi atstāja, un vai nu nemaz neatgriežās, vai nu atgriežas ārkārtīgi reti, un tas jautājums uzreiz ir, kāpēc? Ko tad šie vecāki ir tādu iedevuši, vai gluži otrādi nav iedevuši, ka bērnam nav nekādas vēlmes atgriezties. Tas tāds mans redzējums par to, ka mēs, jo bērns aug lielāks, jo mēs mazāk savākam kopsakarību ar to, ka pieaugušā bērna šīs dienas darbības joprojām ir ļoti cieši saistīts ar to, ko mēs kā vecāki esam iedevuši savam bērnam bērnībā. Un tad man liekas jocīgi redzot, ka arī mūsu mamām un tētiem LV vecāki sūdzās par saviem bērniem. Viņi saka, kāds man riebīgs bērns kāp uz galvas. Un, man liekas, tas ir kaut kas tāds tik nesaprotams. Un šie, kas sūdzās, manuprāt, tiešām atsakās saskatīt šo kopsakarību. Joprojām viņi ir atbildīgi par to un par savām attiecībām ar bērniem. Un par to, ko sēsi, to pļausi. Ja, nekur tālāk par saviem veciem sakām vārdiem arī neesam tikuši. Tā, iemetīšu aci, kas man te bija vēl atzīmēts. Un tad tas ceturtais atzīmētais, savstarpēji atbalstošās attiecības, kas pietrūkst. Un kāpēc mūsu sabiedrība ir tik grūti vienam otru uzklausīt, iedziļināties un tā patiesi uzklausīt, nevis uzreiz mēsties par gudro padomdevēju, ja? Tik daudz, un arī pašiem ir grūti paust savas emocijas. Tas ir tāds vēl viens, ko mēs ar speciālistiem kopā noteikti strādāsim pie tā, lai izglītotu, veidotu sabiedrības domu šajā jautājumā. Un tā, beidzot savu sarunu, savu runu par to, gribu pateikt, ka portālā esmu, varētu teikt, ka gan lasītājs, un domāju, arī pašu sabiedrību var sadalīt nosacīt divās grupās. Viena ir tā, kas
sūdzās, cik viss ir slikti, un viņi meklē vainīgos un arī atrod, kāpēc viņiem dzīvē kaut kas nav tā, kā vajag. Un otra grupa ir tā, kas apzinās situāciju, apzinās savu laimi vai nelaimi šajā gadījumā, uzņemās atbildību par to un meklē risinājumus. Es domāju, ka ir diezgan grūti būt pie tiem otrajiem, jo pajautāt sev, vai es esmu laimīgs, tieši šobrīd pajautāt, un godīgi sev atbildēt, vai es esmu laimīgs un vai neesmu laimīgs, un ja neesmu, tad kāpēc? Tur ir nepieciešama tā drosme, bet ja šo drosmi kaut kādā brīdī neseņemas, nu tad tas rezultāts arī ir, kā nu pat pētījumā redzējām, šķiršanās tādi rekordu rādītāji, tiesa. Pagājušajā gadā situācija esot uzlabojusies ar reģistrēto laulību skaitu un mazāk ir šķīrušos, nav kontakta ar bērniem un arī tāda vientulība vecumdienās. Tas ir tas rezultāts, pie kā mēs varam nonākt. Un, līdz ar to Amigo iniciatīvas laimīgām ģimenēm ietvaros gribas jau šos datus likt lietā, saprast, kā tad rīkoties, lai mēs pie tā rezultāta nenonāktu. Paldies! Paldies, Ingai! Aplausi! Ja mēs runājam par teicieniem, nu, ja jūs sakat, pie jauniem nenonākam, nu, ko saistu pļausi, man tomēr ienāca gan prātā, un tas ir tieši saistībā ar to laika trūkumu bieži pieminēto, kas bieži vien ir tāds stereotips, un kur Arnis arī saka, ka ir vislielākie resursi, tā teikt, tikt ar to savu lietu galā. Jūs visi noteikti zināt teicienu, ko es pārfrāzēšu, un kas skanēs tā, ja darbs sāk traucēt ģimenei, tad ir jāmaina darbs. Jā, un šis varētu būt tas gadījums, lai cik tas revolucionāri neskanētu, bet attiecībā uz to, ja jūs gribat būt laimīgi, šis ir pavisam nopietnas mudinājums. Bet, dāmas un kungi, es gribu pieteikt arī trīs ekspertus nu, mūsu sarunā, kurus esam aicinājuši piedalīties. Tā ir Marija Abeltiņa no krīzes centra Skalbes. Tā ir tūlīt apskatīšu Līvija Liepiņa. Vienkārši vārdu un uzvārdu parasti vēdu mulsumā. Jūs pārstāvat Labklājības ministriju un Nati Zakatistovs, kurš ir, tā teikt, mans amata brālis pēc akadēmiskā grāda, filozofs un pārmaiņu treners, arī izteiksies pēc brīža. Bet droši vien, kā arī jūs varat to savu līdzinājo pieredzi un droši vien arī nu, skaitļus, par kuriem mēs šodien runājām, arī kaut kādā veidā konvertēt nu, tādās dažās atziņās, ar kurām jūs nu, varat iepazīstināt auditoriju. Jā, Marija, lūdzu. Jā, paldies. Tiešām ļoti, ļoti jauks pētījums, un es teiktu, ka socioloģiskie pētījumi, manuprāt, ir vienmēr tāda laba provokācija. Provokācija padomāt, un provokācija mums ļoti bieži cilvēkiem gribas caur saistībām ieraudzīt cēloņu sakarības. Bet es mudinātu nesteigties, jo ja mēs vienkārši tā paņemsim un padomāsim, nu okei, okay, tātad, laimes formula ir aprecēties un piedzemdēt bērnus. Es vienkārši savā praksē satieku ļoti bieži meitenes, kas tam ļoti tic. Un tad, kad viņas aprecās, nākamajā dienā laime neiestājās. Tas mehānisms ir bišķiņ sarežģītāks. Ja? Un man liekas, Inga ļoti labi arī runāja par tām lietām, kas ir, ko ir svarīgi saprast, kad bieži vien cilvēki, kas ir laimīgāk, viņi arī aprecās. Ja, vai viņi arī veido attiecības. Tā kā šeit ir tā vistu un ola, un jā, svarīgi nepavilkties varbūt uz tādu ļoti vienkāršu secinājumu izdarīšanu. Bet tas, kas man šķita ļoti, ļoti būtiski un svarīgi, ka patiešām šī te lieta, kas ir saistīta ar atzinību teikšanu, ar uzslavu teikšanu, un tas, ar ko es saskaros savā praksē, ka cilvēkiem bieži vien šķiet, ka viņi pasaka komplimentu vai labus vārdus, bet patiesībā tas izskatās aptuveni tā. Viss. Jā, vai tas, ka es paskatījos, nu jums ir jāsaprot, ka man patīk jūs klātbūtni, jā. Un ka mēs bieži vien aizmirstam to izdarīt tādā veidā, kas ir saprotams otram cilvēkam. Un savulaik es biju ārkārtīgi šokēta, kad es aizbraucu uz Amerikas Savienotām valstīm. Un man likās, nu, filmās jau viss ir redzēts, nu, kas tur, kāds tur kultūra šoks baigais var būt. Un es tādos, es iegāju sabiedriskā tualetē. Un sabiedriskā tualetē tādā diezgan lielā, un es varēju dzirdēt, kas notiek blakus kabīnītēs. Un tur ienāca mamma ar mazu meitiņu. Un tas, ko es tur dzirdēju, arī man bišķi traucē manām norisēm, bet man palika ļoti interesanti. No sākuma es biju ļoti, ļoti
tādā stuporā, un man likās, ka tie amerikāņi ir traki, bet jo vairāk gadi paiet, man šķiet, ka tas nav trakums, tas ir patiesībā ļoti svarīgas lietas. Kas tur notika? Tā mamma darīja aptuveni tā. Good job! Good job! Yeah, you did it! Yeah! Tulkojumā ļoti labs darbiņš, ļoti labs darbiņš, tu to izdarīji. Es izgāju ārā, un tad tur bija tādas daudz dāmas, nu, kas mazgāja rokas. Un viņas visas skatījās uz to mazo un teica, oh, good job! Un cita, tā kā pieci. Meitenīte bija ļoti, ļoti laimīga. Izskatījās ārkārtīgi lepna. Nu, aptuveni 2,5 gadi. Ja? Un tik lepna viņam izskatījās pat lielākā augumā nekā visas citas sievietes. Viņa aizgāja un man likās, Dievs, cik tas ir samāksloti, nu, kāpēc vajag tik skaļu un kāpēc vispār vajag par to tik daudz, bet es pēc gadiem ejot, es sapratu, ka tam ir nozīme, ka mēs sakam tās atzinības un mēs sakam, kas mums patīk par tādām vienkāršām mazām lietām. Mēs negaidam, kad notiks kaut kas ļoti globāls, ja tur bērns absolvē skolu, nu, Malacis. Tas ir tas, par ko man sūdzās cilvēki manā praksē, ka viņi atnāk, viņiem ir pieauguši cilvēki, viņi saka, jā, mans tēvs vienīgo reizi, kad viņš bija pasmaidījis un pateicis, ka es esmu izdarījis kaut ko labu, tas bija, kad es absolvēju skolu. Es gaidīju visu mūžu, es maziņa rādīju tās, to zīmēju, es vēl kaut ko, es nesaņēmu nekādu atgriezisko saiti. Tāpēc tas, kas šķiet pašsaprotams, viņu svarīgi, tomēr verbalizēt un izteikt. Man liekas, tas tā ir ļoti, ļoti būtiska lieta. Un, protams, es pilnībā piekrītu par to laika atrašanu, jo slinkums vai laika trūkums, tas ir drīzāk plānošanas lieta. Un mūsdien tādā ļoti straujā pasaules ritmā ir svarīgi to vienkārši paņemt savu plānotāju un ierakstīt, nezinu, ar zaļo marķierīti, iezīmēt to laiku, kad mēs visi tiekamies, ja man ir nu, tāds ļoti piepildīts dzīves ritms, jo savādāk atradīsies, vienmēr atradīsies kaut kas, ko darīt. Un pēc tam gadiem ejot cilvēks saka, o, bet priekš kam es tik daudz skrēju un kaut ko darīju? Nu, patiesībā tam nebija tik liela nozīme. Tiem bērniem viņiem bija nozīme, un tagad, kad viņi ir pusaudži, nu tā kā laikam ir pa vēlu sākt kaut ko koriģēt, jo daudz, viss jau ir ielikts. Un tā pēdējā lieta, kas man vēl nāk prātā, es ļoti aicinātu tos vecākus, kam ir tikko dzimuši bērniņi, un ja viņi nejūtās ārkārtīgi laimīgi, nesatraukties. Jo tas, ko rāda pasaules pētījumi, ja atdala atsevišķi, un arī šeit es arī redzu eksperti Diānu Zandi, viņi arī var, ne tikai pasaules, bet arī mūsu tā kā jaukie, labie zinātnieki to ir izpētījuši, ka tad, kad tikko ir piezimuši bērni, tiešām tā laimes sajūta var samazināties, jo ir ārkārtīgi daudz stresa, ārkārtīgi daudz pārmaiņu, ārkārtīgi daudz jaunas lomas, un tur arī izšķiroši arī loma var būt šim te atbalstam, un vienkārši laikam, kamēr bērniņš sāk pieaugt, un tad atkal tā laime paliek lielāka un stiprāka. Tāpēc nevajadzētu satraukties jaunām ģimenēm, ka tagad viņas neierakstās varbūt laimīgo ģimeņu tādā kopskatā. Un, protams, ka ja mēs atcerēsimies, ka laime tā ir emocija, ja? Viņa ir blakus efekts tam, ko mēs daram un tam, ko mēs domājam. Ja mēs neizvirzīsim laimi kā pašmērķi, ja, ka jā, dažreiz cilvēki pie manas atnāk uz praksa, ka es vēlos būt laimīga. Tas ir jauki, bet mums ir jāsaprot, ko tu darīsi, kā tu domāsi par lietām. Un tiešām sākot, es aicinātu katru no mums arī šeit klātisošiem, tad, kad varbūt beigsies šis pasākums, un mēs varēsim runāties savā starpā, padalīties ar kaut kādām pozitīvām lietām, tā kā patrenēties, pateikt kādu komplimentu, atzinību, jo... Tad tā pasaule kļūs labāka, un mēs kļūsim jau laimīgāki tieši tagad. Paldies, Mari. Padodiet mikrofonu Līvijai. Redz, mums ir tāda bērnu un ģimenes politika, ir mums arī tāds departaments, ir mums arī direktori. Tas viss atrodas Labklājības ministrijā, bet tas varbūt šajā ziņā, šajā reizē un šajā dienā ir sekundāri, attiecībā par to, ko Līvija jūs gatavi esat pastāstīt. Lūdzu. Jā, es, ja tā...
Strādā. Viss kārtībā, ja man tikai kaut kā dzirdēs, ka jātur. Tas droši vien ir satraukuma. Ja vēl nedaudz par tādu personīgu sajūtu, tad tik nelaimīga kā pēdējās dienas, domājot par šo pasākumu un vārdu salikumu laimes indeks, es īsti neatceros, ka es būtu jutusies, jo man likās, ne, kaut kas ir jāsaka, bet par to laimi, un tu domā, un es ja godīgi diezgan tādā izmisumā nonācu, un tas mans varbūt personīgais secinājums bija, varbūt, ja tas ir tik grūti un nav tāda vajadzība, nu tagad es apsēdīšos un padomāšu par laimi, tad laikam viss ir kārtībā ar to pašu personīgo šo sajūtu indeksu vai kā. Un varbūt tāda otra atziņa, jo, lai arī Haralds minēja, ka ir sekundāra institūcija, no kuras es nāku, bet nu, es pieļauju, ka viscaur varētu es savā personā šobrīd reprezentēt to valsti. Es nezinu, labo ļauno vai kā, bet to valsti. Nē, Arnis teica, jums nav vispār, nu, maz sakari jums ir. Jā. Ar laimi. Man tie vārdi arī laimīgu. Bieži negadās to dzirdēt. Un varbūt nedaudz ar joku runājot, es domāju, ka arī nu, par to valsts domājot, tas tā viena asociācija, nu tie likumi. Tie likumi, kas tiek pieņemti. Es pieļauju, ka šī varētu būt tā reize, kad mēs visi varētu justies tādi nu, aplaimoti, ja tā valsts vienreiz varētu pieņemt vienu likumu un mēs justos laimīgi. Nu, laikam te tā vispārēji mēs varam secināt, ka ar to tā laime neatnāks un laikam arī nebūs gluži valsts tāda programma pārņemot idejas, manuprāt, no sunciem zēniem par to laimes Lāci, ko mēs vadājam īstenībā, tas varētu būt sasaucoties kopā, kas tika minēts tā kopīgā televizora skatīšanās. Nu, varbūt, ja tā televizora skatīšanās sanāk, tad varbūt šo multiplikācijas filmu, visnotaļ jauko ir vērts noskatīties, bet, protams, tas, es varu tikai pievienoties tam, ka laikam laime ir jāmeklē mums katram pašam sevī, bet tāpat laikā redzot, cik maz ir mūsu, acīm redzot mūsu prasmes vai izpratni par to, kā mums savstarpēji komunicēt, acīm redzot šeit tomēr kādai valsts lomai arī dzen būs jābūt, bet ne tai piespiedu kārtā vai citādāk. Un to valsts lomu, es domāju, visnotaļ ciešā sadarbībā ar nevalstiskām organizācijām un arī dzen ar uzņēmējiem, jo šeit tika minēts par to, cik maz mums ir laika un arī dzen par to darbu un laiku ģimenei, tad attiecībā uz šo aspektu Labklājības ministrijas sadarbībā ar ilgtspējas indeksu jau vairākus gadus rīko iespēju pašiem uzņēmumiem novērtēt, cik viņi ir ģimenei draudzīgi. Un tur ietilpst arī šīs iespējas sadalīt šo laiku starp ģimeni un starp uzņēmumu kopīgi pavadīt laiku nu, gan darbiniekiem no vienas puses skatoties, kas ir arī dzen vecāku un viņu ģimenēm. Tā kā tas, manuprāt, ir svarīgi un to mēs varam kopīgi paveikt. Tāpat arī dzen dažādi pasākumi un atbalsta iespējas, kas, manuprāt, ir gan svarīgi. Un šeit mēs skatāmies ļoti cieši pašvaldību virzienā, jo, manuprāt, mirklī, kad cilvēks apjauš, ka var būt īsti labi ģimenē neklājas, piemēram, un tas, kas parādījās pētījumā, manuprāt, un arī dzen citās aptaujās, cilvēki vismaz vārdiski pauž vēlmi un gribēšanu kaut ko mainīt. Tad, manuprāt, arī atkal cieši sadarboties nevalstiskajām organizācijām, arī dzen uzņēmējiem pašvaldībām, manuprāt, tad tā valsts atbildība kopā būtu radīt šīs iespējas, radīt vietas, kurās cilvēki var sanākt un viens ar otru kaut vai dalīties pieredzē. Un tāpat arī dzen radīt dažādas pasākumus, jo šeit parādījās, ka nav kopīgi pasākumi. Nu, es varu no sevis, nu tā vismaz, ko es uzreiz ātrumā varu iedomāties, un tādu tuvāku un tiešām vislatvijas pasākumu, manuprāt, ir sestdiena, kad mēs varam sakopt Latviju. Man domāt, ka te diezgan atkrīt atruns, kas parasti varbūt ir nauda, došanās. Manuprāt, Latvija ir mums visapkārt, un apkārt mēs varam sakopt nu, ļoti tuvu arī savām mājām, mēs to varam darīt visi kopā.
mans kolēģis Reins Uzulnieks jau minēja kopīgo ģimenes dienas svinību pasākumu, kas būs tā kā, nu, mēs cenšamies un centīsimies radīt tādus kopīgus pasākumus un meklēt arī iespējas, ka šeit ir izskanēja apstāties un uz mirkli padomāt. Es domāju, tas varētu būt tāda laba lieta, kāds īsts ieteikums, kāds īsts jautājums, kas varbūt nemudina uzreiz skriet kādu apskaut un pajautāt, kā te viet pie tā, ka 10 gadus tas varbūt nav darīts, bet soli pa solim šo te mainīt. Un tad varbūt arī tie vecāki, kas ir šobrīd vecāki savās vecumdienās, nepiedzīvos to sajūtu, ka viņi īsti nav vainīgi un ir pienācis tas pļaujas laiks, acīm redzot. Nu, tā varbūt no savas puses. Paldies, bet es nezinu, cik lielā mērā Artūrs noklusē vai ne, bet es tā sāku domāt, vai jūsuprāt, nu, saistībā ar pieminēto ilgtspējas indeksu, vai šāds te regulārs ikgadējs laimes indeksa mērījums var kļūt par sastāvdaļu, nu, tajā oficiālajā statistikā, kā mēs vērtējam to, kas ar mums, cilvēkiem un ģimenēm Latvijā notiek? Pilnīgi noteikti, jo izstrādājot ģimenes valsts politikas pamatnostādnes, ir ne tikai tas tie pierastākie skaitļi, iekšzemes koprodukts, kas ir nu, tā stingri izmērām vai kā. Bet to neviens nesaprot. Tā ir parastā lieta. Nu, tas liekas tā parasti. Jā, es domāju, arī Nē, nav jāizliekās, es nesaprotu, piemēram, un tā. Ne par to stāstu. Labi, ne par to, bet parunāsim par vienu citu skaitli, kas ģimenes valsts politikas pamatnostādnēs kā raksturojoši tika iekļauts, un tas bija rādītājs cilvēku apmierinātība ar dzīvi, kas sastāvēja no vairākām, gan no subjektīvām, gan arī no objektīvām lietām, un ietvēra arī izglītību, veselības, nodarbinātības jautājums. Šo rādītāju mēs jau ietvērām, līdz ar to mēs esam absolūti atvērti arī šāda rādītāja iekļaušanai, mēs tā teikt, absolūti nepretojamies. Tā kā es tādēļ arī tā iepriekš minēju cerībā par turmāku arī dzen sadarbību, jo mēs, manuprāt, esam ļoti atvērti un meklējam dažādas jaunas un kopīgas lietas, ko mēs varam lietas labā paveikt. Paldies. Man ieteikums uzreiz Ingai, ja gal galā tur tā tradīcija kopšana notiks. Manā ģimenē tas nestrādās, jo konfekts ir brīvi pieejams, bet Zviedrijā ir tā tradīcija, viņiem konfekšu sestdiena ir. Viņi kaut kā tur vienojās un tad brauc kopā un pērk, nu tad arī tur kaut kādu lielo maisu, ja. Nu tā kā cilvēki izmanto iespēju daudzīties pa lielveikaliem, ja tur visu sestdienas vietā viņi brauc mērķtiecīgi uz konditorijas veikalu un pērk bonbonkas, ja. Nu. Katram sava tradīcija, katra laba. Es vienkārši iesaku no savas puses. Tagad es došu vārdu Atim Zakatistovam, pārmaiņu treneris. Jā. Paldies, es piecelšos. Droši. Jo tā tahta ir briesmīgi cieta. Godu vārds arī, jā. Laimes sajūta. Arī dīdos, un tāpēc izmant lieliski. Tiešām nodarbi šīt pastāvēt. Nē, man tiešām šis ir tas brīdis, kad stāvēt. Varbūt pēc tam varam sajūtīties. Nu, kā filozofs būdams šeit un ar tādu iekšēju dziļu laimes sajūtu, man ir prieks jūs uzrunāt. Un tas, kas bieži vien cilvēkiem nu, liek mulst, teiksim tā, mulst, nedaudz sārtu viņš vaigos, ir tā subjektivitāte, jo laime jau tāda subjektīva. Vai ir iespēja runāt par nu, tādu neizglītotu laimi un izglītotu laimi? Tādu prastu laimi un gaumīgu laimi. Nu, mēs varam iedomāties. Nu, noteikti meitene jūtas ļoti laimīga, kad puisis uz viņu paskatās, kad viņai ir 12 gadi. Nu, šausmīgi. Dzērājs jūtas laimīgs, ja atrod piecīti uz trotuāra. Nu, to mēs varētu saukt par tādu neizglītotu laimi. Un šeit bija ļoti labs piemērs, vai ne? Kad iznāk no toaletes kāds, kurš ir tur kaut ko spiedis, vai ne? Labi, ka tā bija 2-gadīga meitene, vai ne? Iedomājieties, tur iznāk tu 16-gadīgs valis, vai ne? Ar tādu vērienīgu aprīkojumu un reklāmu uz aizmuguras uzrakstīts dīzeli, vai ne? Un tad viņai teiktu, nu, good job! Vai tas nebūtu tik gaumīga principā, bet Kaktiņa kungam varbūt arī būtu jāpaskatās, jo uzrakst toaletēs, es domāju, tādu neizglītotu laimi tur parāda, jo tur cilvēki vienkārši liek iekšā to, kas viņiem liekas tāds neizglītos. Es atceros viens uzraksts, bet tas bija vīriešu toaletē. Tur es biju aizbraucis arī Amerikā uz vietu, ko sauc par Montānu. Nu, nu, tieši, teiksim, acu augstumā tajā brīdī, kad laime ir pilnīga, bija uzrakstīts, Get more ammo. Nopērts vairāk munīcijas. Nocīm redzot, tam vienam vīrietim tādā neizglītotas laimes sajūtā
dabūt vairāk munīcijas mājās, bija tas, kas viņu padara laimīgu. Bet, nu, atgriežoties pie tā subjektivitātes jautājuma, es esmu darījis daudzas lietas dzīvē, bet, nu, šī ir viena no tām retajām lietām, kad es varu teikt, es esmu laimes eksperts. Es varētu uztaisīt kartiņu, uzrakstīt un iet pie darba devējiem un teikt, es tev pārdošu laimi. Un, ja viņš atsakās, tad es varētu nosaukt par tumsoņu, piemēram. Bet nu, tiešām tāda, apskatot, nu, kā to subjektīvo no tās laimes dabūt ārā un kādā veidā domāt par laimes indeksu, kā par tādu mērvienību, kas ir vairāk nekā subjektīva, bet objektīvāka. Un tāpēc es jums izstāstīšu divas lietas. Viens ir organizācija Lielbritānijā, kuru sauc New Economics Foundation, jaunās ekonomikas fonds, kurš nodarbojas tieši ar šo laimes indeksa ikgadēju izdošanu. Un tas, kā viņi par to laimi domā, viņi laimes formuli, jeb tā indeksa pamatā liek trīs mērvienības. Viens ir subjektīvais laimes indeks, kas mums šeit un te ir, bet to viņi kaut kādā veidā ir dabūjuši. Viņi to subjektīvo laimes indeksu sareizina ar veselībā nodzīvotajiem gadiem valstī. Un tad to visu viņi izdala ar enerģiju, kas tiek patērēta valstī uz vienu iedzīvotāju. Un līdz ar to viņi saka, mēs varam salīdzināt laimi. Ja mums ir viena caca, kurai, lai būtu laimīgai, jāiet uz trenažieru zāli un trenažieru zālē jāminas, pēc tam viņai jāiet 15 minūtes karstā dušā, pēc tam viņai jāiet karstā pirtī stundu un pēc tam viņai atkal jāiet karstā dušā un pēc tam viņa ar baudu apēd ananāsu, kurš ir atsūtīts no kādas piektās valsts. Ja to salīdzina ar laimi, tad diezgan daudz resursu un enerģiju tiek patērēta, lai tiktu pie tās laimes. Gan tas auglis jāved, gan tā elektrība tur jātērē, gan tas karstais ūdens jāuztais, gan visas citādas lietas. Kur pretī, ja tu savā dārziņā rocies, nosvīsti kārtīgi, ej nopeldies tajā dīķī un pēc tam apēd pats savu audzēto tomātu, kas arī ir laime. Un tad šie lūk saka, tā otrā laime ir labāka nekā tā pirmā laime, jo tā pirmā laime ir nozakta uz nākamo paaudžu rēķina. Mēs principā nosperam tos ierobežotos resursus, ko dod mums daba, un ar šo savu aktu mēs savu laimi esam pirkuši nepamatoti. Un tāds laimes indeks šādā ziņā kļūst par tādu mērvienību, kā vērtēt, piemēram, politikas dokumentus. Ja tas politikas dokuments palīdz cilvēkiem kļūt laimīgākiem kvalitatīvi, tad viņš ir labāks. Un ja politikas dokuments ir nepalīdz, tad viņš ir sliktāks. Jā, tāpēc aplaudēt, ko vajadz, ne? Es drīkstu aplaudēt, ja es par šito pievienojos. Es varbūt esmu viens, es nezinu, bet paldies. Ne, vēl divi bija, kopā trīks. Ne, man patik šī tēze. Paldies, super. Nu, tad pie tās vēl atgriezīsimies. Ja. Un tad otrs, ko es jums gribēju pastāstīt, nav jau tā, ka cilvēki, eksperti par to laimi nav domājuši. Ir domājuši sākot no tādiem epikūriešiem, kuri ir savā dārzā veidojuši to savu filozofijas virzienu, ko sauc par hedonismu. Un tās filozofijas virziens ir ļoti vienkārši. Viņi saka, ir labi gribēt baudu un ir slikti gribēt sāpes. Līdz ar to tu veido savu dzīvi, lai tev vairāk prieks, mazāk sāpes. Un viņi saka, tā ir tā jēga. Bet viņi nav vienīgie. Tur pretī sastājies, kuri saka, nu jūs tā kā tādi dzīvnieki. Ir kaut kas cilvēciski svarīgāks. Nedara otram to, ko tu negribi, lai tiek darīts tev. Zelta likums, piemēram. Vai arī pildi savu pienākumu. Kaut vai tas ir sāpīgi. Nu, un tad filozofijā šie cilvēki ir gājuši cauri un malušies. Līdz 18. Gadsimta vidu parādījās izcilnieks ar nosaukumu Jeremijs Benthams. Un Jeremijs Benthams pievērsās tam, ko varētu saukt par laimes algebru. Un viņš izvirzīja vairākus tos priekšnosacījumus, ar kuru palīdzību tad var vērtēt, kura ir izglītota un laba laime, un kura ir neizglītota jeb sliktas kvalitātes laime. Un šie kritēriji tad, nu, apmēram tādi. Ja laime ir intensīva, tas ir labāk nekā mazāk intensīva. Nu, iedomājieties, jūs sēžat
dīvānā, vai ne, urbinēt degunu, skatoties caur Facebook un jūtaties vispārēji laimīgi. Viņš saka, tas ir sliktāk nekā tā sajūta, ka jūs esat uzkāpis, piemēram, kalnā, paplietis rokas, kliedziet pretī stihijai un sakiet, es to izdarīju. Kas arī ir laime? Tātad intensitāte kļūst par vienu no tādiem kritērijiem, kā labu laimi atšķirt no sliktas laimes. Laimes tīrība. Teiksim, ja skuķis ir samīlējies un viņš nevar saprast, vai viņš mīl, vai cieš, vai ienīst, tā nav tik laba laime. Tāda labāka laime ir tīra laime, ka tu aizēji uz labu filmu un zini, ka beigās bimbās. Nu, tā ir laba prognozējuma laime. Trešais kritērijs ir tieši šī prognozējumība. Jo, ja tu eji un pēkšņi atrod piecīti uz zemes, tas ir sliktāk, nekā ja tu strādā mērķtiecīgi un saki, šajā brīdī tā laime no kaut kurienes nāks. Nu, tā prognozējumība tad kļūst par to trešo. Ceturtais ir, cik ātri tā laime iestājas. Ja tu esi sāc tur kaut ko lasīt, un tad tu uzreiz saproti, tā laime iestājas ātri, ja tur tāda muģināšanās, tur nav labi. Nākamais laimes kritērijs ir ilgstoša laime. Ja tā laime turpinās ilgi, tad ir labi. Ja ātri paiet un tā kā tāda sajūta, wow, nu, piemēram, tas pirmais žvingulis ienāk, vai ne, laimīgs uz pirmajām divām glāzītēm, pēc tam nelaimīgs visu pārējo pudeli, vai ne? Tas ir sliktāka laime nekā ilgstoša laime. Tas nākamais, ko viņš, tas jau sestais tagad mums sanāk, tāda, nu, laimes ražīgums. Kā šī laime rada citas laimes? Nu, un tāda laba laime, kā piemēram draudzība, ļauj mums atklāt mūsu paziņu lokā vēl citas laimes, kā piemēram, nu, iespējams, mīlestību, bet arī uzticību, prognozējumību, dažādas citas laimes. Līdz ar to laime ir laba, ja viņa ir ilgstoša un veido citas laimes. Un pats pēdējais kritērijs tam Benthamam bija, ka laime ir laba, ja arī citi var izjust to laimi. Teiksim, ja jūs ejat un ūdens atspulgā jūs uzrunāt Dievs un pēkšņi jūs kļūstat ļoti laimīgs, jo viss saprotat, tā nav tik laba laime, jo citi to paši nevar izjust. Citi var izjust laimi, kas rodas no prognozējumā veidā, no zināma veida plānošanas. Un lūk, nav tik bezcerīga ar to subjektivitāti. Tā subjektivitāte var būt veidota. Un tā subjektivitāte kļūst labāka un ir jēga runāt par gaumīgu laimi un bezgaumīgu laimi. Ir jēga runāt par, piemēram, neizglītotu laimi un izglītotu laimi. Un Jeremijs Benthams mums ir parādījis tālumā to skatu, kā mēs varam šīs lietas darīt. Nu, un atgriežoties pie tā New Economics Foundation, kas attiec tieši uz politikas plānošanu. Tas, ko viņi mēģina izdarīt, viņi mēģina izdomāt praktiski politikā lietojumus rīkus, kā aizvietot iekšzemes koproduktu kā vienīgo mērvienību labklājībai. Un tur ir vairāki, un tiešām labklājības ministrija varētu apskatīties, jo piemēram, tas, nu, tur ir dažādi attīstības modeļi. Viens ir tas, ko sauc par exogenous, jeb no āras ielikta iekšā investīcija, and endogenous, tas ir iekšējo resursu attīstīšana. Tad šitie saka, mēs varam mērīt, kā tie iekšējie resursi attīstās. Un investīcijas, piemēram, var mērīt, labas investīcijas ir tādas, ja palicējiem rodas uzkrājumi. Ja palicējiem nerodas uzkrājumi, tās ir sliktas investīcijas, jo viņas iziet cauri, atstāja māju, paceļ visas cenas apkārtnē īpašumiem, vietējie nevar neko nopirkt. Līdz ar to, caur šitādu laimes indeksu, jeb caur šitādiem praktiskiem rīkiem, var pateikt, šitā ir laba investīcija, tā ir slikta. Bet New Economics Foundation, piemēram, tiešām laba vietiņa, kur varētu paskatīties. Un tur arī varētu, nu, tad izpētīt, kas ir laba investīcija, gaumīga un slikta investīcija, negaumīga. Bet, nu, Jeremijs Benthams ir tas, kas mums ir iedevis septiņus atskaites punktus, kā domāt par izglītotu laimi un neizglītotu laimi. Nu, tas viss šodien.
Paldies Natim par ekskursu laimes pētniecībā no filozofijas kategorijas skatupunktu un paldies par Bentam piesaukšanu tāpat tās par tādu hedonismu, bet es gribētu jā, no hedonismu man ierēt drusku tā kā turpināt, ja, jo mēs runājam par laimīgām ģimenēm un vismaz cik tālu mums ļauj to socioloģi runāt, mums ir pamats domāt, ka cilvēki, kuri dzīvo ģimenēs, un ģimenes, kurās ir bērni, ir laimīgākas nekā pārējās, ieskaitot dažādās prakses, izmantojot iespējas var aicināt arī jūs pievienoties mūsu sarunā, izteikt savu viedokli vai jautājumu, ja tāds ir, atbildot, nu tā teikt, uz kopīgo tēzi, kādā veidā cilvēkiem Latvijā kļūt laimīgākiem, kādā veidā ģimenes var kļūt laimīgākas Latvijā, ja ir kas sakāms un, ja nevaldos, tad rokas neceļas. Jā, jūs, vai jūs varat padot mums mikrofonu? Ir arī ieslēgts? Var nenākt starmešu gaismā. Man būs grūti jūs nodzīt nost no skatuves. Nē. Nav tik traki. Es sapratu, ka tur parlamentā bija grūtības vien dabūt no skatuves nost. Bet laikam šodien nepielaidīja mums klāt pie tās skatuves. Tā, tur viss ir atrisinājies jautājums. Nu jā, Pēters Leiškalns, esmu Latvijas darbdevēja konfederācijas sociālo tiesību eksperts. Ikdienā man tur nākās, jā, tā skaitā. Līvijas skatavots dokumentus tur atkal revidēt un teikt, ka viņi nav labi priekš vispārējās laimes pieauguma, nav pietiekami labi, ka vajadzētu vēl labāk, ka valstī vajadzētu vēl vairāk kaut ko un labāku darīt. Nu, es nezinu, par to laimi es domāju līdzīgi kā Līvija, jo man ar uzrunāju, un tad es tā nevarēju saprast, kas tu notiek ar to laimi. Bet es sapratu vienu lietu gan, kad ja tā laime būtu pilnīga un vispārīga tāda, tad laikam kaut kas apstātos. Vēl savu lienu kaut kas apstātos. Es saprotu, ka kaut kādās filozofijās tur ir, kad saplūstot ar to augstāko, tad kļūst laimīgs. Bet tad es saprotu, ka tas vairs nenotiek šai pasaulē vismaz. Tātad šīs pasaules laimi, tāda var būt tiekšanās uz kaut ko, tiekšanās uz laimi. Un, ja mēs skatāmies, tad, protams, arī, nu jā, bet Kaktiņa kungs jau viss diezgan detalizēti izstāstīja skaidra lieta – veselība. Nu, viens no absolūtiem pamatiem, neapšaubāmi. Es gan zinu arī cilvēks, kas ir invalīdi un kas ir sasnieguši diezgan nu, ļoti labi līmeni. Es pat abrīnoju viņus. Ja? Tiešām, kad pie nu, mugurkaula invaliditātes cilvēks tomēr sasniedz laimu un tiek arī pie vienu no laimes modeļiem, ko sauc par nu, to vienu no laimes tam, no, pie bērniem tiek arī. Ja? Vēl sievieti ar mugurkaula traumu. Tā kā, nu jā, tā kā ir arī cilvēki, kas to var, protams, un tas ir ļoti apsveicami. Nu, manā izpratnē, ja mēs skatāmies uz valsti, protams, tad valstī vajadzētu būt, manuprāt, Latvijā vienai mazliet tomēr izteiktākai funkcijai attiecībā uz to nodrošinām. Jo, lai arī mēs redzējam, ka nav korelācija tieši starp to ģimenes it kā ienākumiem un laimi, nu tā pavisam tieši nav, tomēr 24% teica, ka finansiāla nedrošība apdraud laimes sajūtu. Nu, tātad tas liek domāt par to, ka vēl viens es saprotu, ka Latvijā pēc vairākiem pētījumiem ir tas aspekts, kad vidēji grib vairāk nekā divus bērnus. Tas ir, ja mēs nu, runājam aizkomā cipuros, tad 2,3, 2,4 ir tas, ko grib. Tātad, ja mēs rēķinām laimi ar to bērnu skaitu reizinām, tad, bet Latvijā faktiskais bērnu skaits šobrīd ir kaut kur 1,4. Ja? Tātad mēs saprotam, ka mēs esam izdarījuši atrāvienu, un vienai daļai esam šo reizinātāju nevis atļāvuši tomēr caur valsts pārdales mehānismiem, kas zināmā mērā izriet no tiesībām iekasēt nodokļus. Šo te nu, reizinātāju neesam varbūt pietiekami efektīvi ļāvuši palielināt vismaz līdz 2,4, to, ko cilvēks vēlas. Jā, jo nu, tā iešana uz to, ko vēlas. Jā, un šeit es tā dzirdēju ļoti labas lietas attiecībā uz to, ko mēs sakām viens otram. Protams, manuprāt, jā, tā laimes sajūtē ir tas attiecības, atsitiens, ko es viņam, ko viņš man, un tad mēs ejam pie Raiņa, dodot gūtēs, neatņemams, un tad tālāk, tas akal ir tas, jā. Un, bet man tomēr vienmēr tas lielais jautājums, vai tas, ka mēs teiksim mākslīgi, tam otram visu laiku, vai tas nenonivelēs līdz tam, kad beidzot vienu dienu negribēs pateikt, nu pasaka man kaut ko īstu. Ja, jo es arī esmu redzējis, nu, vismaz tos nu, dežūras maidus un tālāk, nu man viņi nepārliecina, varbūt es nepiedaru pie tās.
Jā, varbūt. Prātā, ja? Jā, nē, viņi ir labi, labi, ka viņi ir, labi, ka nav nīgrums pretī. Bet tādu vai īstu laimi var sasniegt, nezinu. Nu, tā, nu jā, laikam, ja es runāju par to pilnīgu laimi, tad nu, viens ir tāds brīži dzīvē laikam cilvēkiem, kad ir tā pilnīga laime, kad viņi ir iemīlējušies un kad dabūna pretī tās pret. Jā, tas ir, bet tie ir tādi brīži tikai. Tā ilgstošajā, protams, manuprāt, ir nu, tā lielā jēga. Un lielā, protams, manuprāt, ir bērni, un man nepārsteidz tas, ka tās labākā lieta ir tie mazbērni, jo ar viņiem noglaud galviņas, samīļo, un viņš tev pretī, bet viņi nav pašam jāuztur. Un viņi nav pašam vakarā jāsaka, izmācies taču beidzot, un to izdari, un to izdari. Ja, kas, tāpēc nu, man viņu diezgan daudz to mazbērnu, un bērnu arī, bet es, jā, man tanī ziņā man labāk patīk mazbērnu, man viņu mīļāki. Un ļoti interesanti bija tas, ka jā, šis te fenomens, ka meitas ir mīļākas pa dēliem, kaut kā es viņu biju līdz šim jau pamanījis, ka viņš tā man ir. Meitas ir mīļākas pa dēliem. Uz mazbērniem gan man nav tā. Tie man ir vienādi, neatkarīgi no dzimuma. Tā kā jā, tā kā tās, manuprāt, tās cilvēkiem tās svarīgās lietas, ja, kad to galvenais savstarpējās attiecības, mīkdarbība. Un tā viena no problēmām ir, kad ir ne tikai savstarpējās, bet ir tās tie rikošeti. Viens vienam vienā dienā iedod kaut ko, kādu dunku, tad sākās nevis atsitiens, bet sākās rikošeti. Paldies. Paldies. Marijas. Jā. Un tomēr jūs to veselību pieminējāt. Tad neatkarīgi no tā, vai mēs tagad jau sāksim mērīt, vai Līvijas dokumenti padara mūs laimīgākus un tostarp arī laimīgākas ģimenes. Ir lietas, ko jūs vienkārši varat darīt arī veselīgam kontekstā. Jūs varat tiešām sēdēt pie televizora, kā Ārnis teica, un arī tas būs emocionāls pārdzīvojums, bet ja jums ir puikas mājās, jūs varat sist bumbu, piemēram, ja? Vienas kārtīgas pusotras. Vai, piemēram, organizēt nakts braucienu ar divretiņiem bērniem, kuriem nenāk miegs. Piemēram, ja ir daudz dažādas lietas, kā jūs varat, nu tā teikt, transformēt savu radošo domu, lai veidotu labas attiecības, lai jūs varētu sacementēt attiecības ģimenē, kas patiesībā neprasa ieguldījumus. Protams, ja jūs runājat pat kā ritenim vajag naudu, jā, tas varbūt arī nakts pārgājiens, ja? Vai nakts sēņošana. Galu galā mums taču ir milzuma daudz dažādu iniciatīvu. Marija, lūdzu. Jā, pa to mākslīgo smaidīšanu es atceros, kad es studēju. Es biju ārkārtīgi vīlusies psiholoģijā cilvēkos, un es biju šokā, kad es lasīju dažādos psiholoģijas eksperimentus, kas pierāda, piemēram, ar precīziem mērījumiem, kas notiek mūsu smadzenēs, un pat tiešām mums ir prieka sajūta. Un bija viens slavens eksperiments, es nestāstīšu viņu visu, bet ideja bija tāda, kad bija cilvēki, kas skatījās video šitā. Tas ir ļoti mākslīgi. Nu, tas atgādina pēc muskuļu savilkšanas smaidu. Un tie, kas skatījās šitā, nu, tas nav smaids, tas ir tā kā neapmierinājums dusmas. Un kopumā ir tā, kad ir ietekme. Ja mēs pat mākslīgi smaidam, mūsu smadzenēs notiek izmaiņas, un viņas sāk tā kā atgriezinisko saiti saņemot no muskuļiem, viņas sāk producēt vairāk hormonus, kas ir saistīti ar laimes sajūtu. Tāpēc varbūt tas liekas jocīgi, bet tas, ka jūs vienkārši pat pie spoguļa pasmaidīsiet, tas kopumā var uzlabot jūsu stāvokli. Protams, ka tas nesasniegs to, kā jūs minējāt, super laimi vai intensitāti ārkārtējo, bet tam ir fizioloģiska ietekme. Ilgtermiņa pie tam, kas savukārt atbilst jau… Jā, tieši tā. Jā, ir vēl citi viedokļi apsvērumi vai komentāri vai jautājumi, ko gribas uzdot, tā teikt, vai nu savstarpēji… Jā? Es laikam būšu pats arī mikrofonu man. Lūdzu. Es esmu Audra no mamām un tētiem. Un man ir jautājums par šiem vecajiem cilvēkiem, kā mēs secinājam, ka šādu Latvijā šobrīd ir ļoti daudz un ļoti nelaimīgi. Tā skaitā tātad mani vecāki, mani vecvecāki, mani vīra vecāki. Un tad jautājums ir par to, kad viņi pauž savu neapmierinātību un nelaimīgumu, un tādējādi aplipina arī mani zināmā mērā ar šo, un es, principā, ar viņiem nevēlos kontaktēties. Nu, tā globāli skatoties. Vai ir kaut kādas receptes, ko tad īsti darīt ar šo? Jo es arī negribētu, piemēram, pati vecumdienās kļūt tāda neapmierināta, bet nu, kaut kādi tādi uzvedības modeļi tomēr pielīp.
jums ir jābūt vairāk enerģijas, nu, tā prieka enerģijai, jums jāievelk tajā prieka gravitācijā tie ļaudis. Bet viņu varbūt ir vairāk nekā es viena. Nē, nu es atkal varu atbildēt savādāk. Es starp vilkiem dzīvodams par aitu nekļūsi. Ja? Un es, piemēram, pazīstu tikai ģimenes, kurā ir stipri vairāk par 2,4 bērniem ģimenē. Nu, kaut kā tā ir sanācis. Es pārlūkoju savu paziņu un draugu loku, man nav citu. Ja? Droši vien ir tādi, kuriem ir viens vai mazāk. Ja? Bet ja, kurš, kur, uz kuru jūs provocētu uz atbildi? Kurš ir gatavs atbildēt? Kurš ir gatavs atbildēt? Zilo tableti mums, Marija. Jā, ja būtu tāda superīgs Paldies. Viens ieteikums par to, kā īgnu cilvēku padarīt pa neīgnu, es laikam būtu miljonāra. Es tirgotu tās tabletes un tos ieteikumus un viss notiktos ļoti labi. Bet patiesībā, lai jūs pati nekļūtu īgna, tur ir svarīga lieta kā tāda emociju higiena vai emociju atpazīšana. Un spēja un tādu prasmi trenēt to, ka es saprotu, kas izsauc manas emocijas. Ka viņas neatlido no kaut kurienes, ja, un ka tam vienmēr pa vidu ir mana attieksme. Kā es skatos uz lietām un ko es daru. Ja? Un ja es, piemēram, izvēlos tādu taktiku, kā dzīvē sūdzēties, ja? Nepārtraukti, un tas nu, paliek pa tādu manu vienīgo darbības veidu, nevis kaut ko aiziet tiešām izdarīt vienalga dārzā vai vēl kaut kur, bet es sūdzos, tad ar laiku tas var nu, būt kā tāds ieradums, un patiešām viņš ar laiku padarīs jūs nelaimīgus. Tāpēc, ja jūs laicīgi tagad sāksiet rūpēties par to, kad jūs saprotat, ja es izdaru pasmaidu, padalos ar kādu, uzklausu kādu, es jūtos labāk, tad tas būs jūsu labi ieradumi. Un es domāju, ka vislabāk tiešām sākt ar sevi un nodrošināties ar to, kad jūs vecumdienās, vai tur bija ārprātīgs skaitlis 44, 45, ja? Mans vecums, es saku, es jau kļūstu lēnām nu, nelaimīgi. Kad jūs nekļūsiet. Bojājos. Jā, ka jūs nesāksiet bojāties, tā es domāju. Bet domājot par to, par komunikāciju ar katru no jūsu ignajiem radiniekiem, tur, protams, ir jāskatās atsevišķi, jo, protams, to arī var uzlabot, bet tie jau ir konkrēti gadījumi. Mm-hmm. Jā, lūdzu. Jā. Ja, sveiki, labdien, es esmu Diāna Zande, es esmu psiholoģis, esmu zinātņu doktori kliniskajā psiholoģijā, tikko aizstāvēju disertāciju, un man gribas uzsvērt vienu svarīgu lietu, kāpēc es pielecu kājās. Manuprāt, šeit notiek viena būtiska lieta, kas notiek bieži vien ar sabiedrību, kad tiek izpausti kādu pētījumu rezultātu. Mēs šos pētījumu rezultātus attiecinam uz visiem vienmēr visās situācijās. Ārprāts vecie nelaimīgi, precētie laimīgi, un mums ir jāsaprot, ka pētījums uzrāda tendences. Tas neatiec uz pilnīgi katru cilvēku. Tas neatiec iespējams ne uz vienu jums individuāli, un vēl jau vairāk tāpēc, ka es īsti korelatīvu pētījumu šeit neredzēju, un cēloņu sakarību pētījumu, bet procentuāli ļoti daudz datus. Ja? Un kas neapšaubām ļauj mums domāt par to, kā mēs var būt, nu, ka vecuma grupa virs 50 varbūt ir ar tendenci būt, vai uzrāda, patiesībā norāda to, ka jūtas nelaimīgāk, bet man ir 52 gadi, man ir 5 bērni, visvairāk es mīlu savu vīru, man ir mazbērni arī, un jautājums par to, kāpēc mazbērnus mīl vairāk, man pavisam vienkārši jautājums. Es tā pastījos respondentu grupā, gandrīz 40% nav bērnu līdz 18 gadiem. Jā, bet mazbērniņi tur ir. Jā, vienkārši varbūt respondentu grupa bija tāda, ka viņiem tie mazbērni ir, ko mīlēt. Vairāk nekā savu bērni. Jā, arī tā. Tad man šķiet, ka ir ļoti svarīgi, lai šis kolosālais pētījums tiktu tā pēc iespējas gaišā, foršā, pareizā, precīzā veidā atspoguļot sabiedrībai, lai mēs nesāktu domāt tiešām, ka tikai kāzas vai laulības vai bērni man padarīs laimīgi, jo mana disertācijas tēma ir par kaut ko pretēju, par depresiju jaunajiem vecākiem. Jā. Un pasaules pētījumi rāda, ka partneru attiecību apmierinātība pēc bērnu piedzimšanas samazinās, un īpaši tas samazinās tiem partneriem, kuriem ir bijusi augsta apmierinātība. Jā, tātad bērns piedzimst un viņš jūtas
sliktāk, bet toties paaugstinās pārstabilitāte un problēmu risināšanas prasmes. Ja? Ka tātad laime var būt laimīgā ģimenē, bet neviena laimīga ģimene nav statiski laimīga. Šodien es šobrīd jūtos laimīga, un starp citu arī caca drīkst justies laimīga dušā. Nu, kāpēc gan nē? Nu, kāpēc gan nē? Kurš gan no jums kādreiz nav jūties laimīgs dušā, vai ne? Ka tā kā varbūt paskatāmies no viens puses šaurāk, no otras puses plašāk, un ja mums būs tāds skatījums, tad iespējams mēs kļūsim draudzīgāki paši pret sevi, pret citiem, un tiešām vajag samīļot tos bērnus. Ja mēs to līdz šim neesam darījuši, tad man šiet pusauģu vecums ir brīnišķīgs laiks, kad pieiet un tam savam bērnam teikt, klau, es īsti nezinu, man baigi dažreiz gribas tevi samīļot. Forši, tu man esi. Es atvainojos. Nu jā. Kas tā pa piebildi? Es pārkāpu robežu. Paldies par to pētījumu. Tas man šķiet ir tik būtiski sākt domāt, uzdot šos jautājumus, vai mēs esam laimīgi, un uzdot to jautājumu, kā tad es pats savā dzīvē varu ienest laimes sajūtu, un ja es pats savā dzīvē to laimes sajūtu kaut cik ienesīšu, tad būtībā arī vecumdienās es jutīšos pietiekami laimīgs, jo laime ir subjektīvs pasākums. Paldies. Paldies. Jā, lūdzu. Labdien, Līga Brūvera no mamām un tētiem. Es saprotu, pirms 100 gadiem laime netika mērīta, bet nu, man vienmēr ir interesējis, vai cilvēki pirms 100 gadiem ir bijuši varbūt laimīgāki nekā šobrīd. Vai vispār tobrīd par tādām kategorijām parasti vispār arī nedomāju. Es nezinu, varbūt filosofums tādā būtu jautājums. Vai mēs šobrīd ļoti pētam šo laimi, jo nejūtamies laimīgi? Nu, tas jautājums Kaktiņa kungam. Kāpēc viņš pētīja? Jo, varbūt viņš nejūtās laimīgs. Paskatieties uz to seju. Sāksim ar to, ka cilvēks savā mūžā vispār lielākoties nodarbojas ar lietām, ar kuriem viņiem ir vismazākā sajēga. Vai kur viņiem ir vislielākās problēmas. Tā ir viena fundamentāla lieta. Ja? Tas, ko jūs teicāt studējot, es studējot filozofiju, man likās, ka man vienkārši viss nav mājās, tāpēc man tas ir jādara. Ja? Te nu es esmu. Ja? Līdzīgi, Arni lūdzu. Nu, te, ja mēs skatāmies uz laikas un aptaujas kā instruments, tad viņas tikai pagājušā gadsimta, man šie 30. Gados vispār tika izgudrotas ieviestas, tur tāds vārds kā Gallups parādās, kas nozīmē, ka nav šāda veida mērījuma un dati tur 100-200 gadu veci. Nav zinātnes. Un šie tā ļoti intensīvi, kur es tā iedomājos, kur ir kaut kāds laika līknes, nu, bez mazi tikai pēc otrā pasaules kara parādījušās. Jā, tā ka tik tiešām, nu, mums nav iespēja šajās atskaiču sistēmās, nu, lai kāds būtu arī aptaujas paskatīties, kas, kā cilvēki būtu atbildējuši pirms 100 vai 200 gadiem. Jā, un arī paaudžu pētījumu, man liekas, arī patiesībā par tā dēvēto silent generation. Nē, bet arī pirms krāsainās televīzijas izdomāšanas viss bija manvots. Godāds. Un tad tur bija divu dimensiju, kad kādā 14. Gadsimtā viņi izdomāja to trešo dimensiju. Un vēl īsti pirms tam nebija arī televīzijas, vai ne? Jā, jā. Īsti pirms tam. Bet par laimi cilvēku nav tā, ka nav domājuši. Tas jautājums ir bijis par prioritātēm. Un tas, par ko filozofi ir cīnījušies ilgu laiku, ir, kam ir vērts pievērsties. Jo tie hedonisti, kuri saka, laime laba lieta, pēc laimes tiekties labi, viņi saka, ka dzīves jēga ir kopdraudzības, piemēram. Tie, kurus sauc par stoiķiem, viņi saka, tās ir pēdējās muļķības, jo mums katram savs liktenis. Un neuztaisīsim sevi par muļķi, vienkārši iesim līdz dzīvei, jo liktenis mums izdarīs visu priekš sevis. Un tādā prioritāšu ziņā tā cīņa ir bijusi vienmēr. Un tas jautājums ir, nu, kas ir prioritāte? Hedonists saka, kopdraudzības. Tas ir labi. Labi, mēs tagad atkāpjamies no tā teikt filozofisko, tā teikt raksturu ekskursu, jā, visā šajā sarunā. Ja vēl kādam ir kas jautājums, tad es ļauju celt roku un darīt savu darbu, man ir pēdējais. Tad man droši vien, ka Marija vislabāk varēs palīdzēt, kā visi zina, žāvāšanās ir lipīga lieta. Ja tikko kā viens sāk, principā tas aiziet, ja? Jūs pieminējāt arī to smaida tehnoloģiju, kādā veidā tur notiek fiziloģiskas pārmaiņas attiecībā uz asins apgādi, tieši tāpat kā ēšana, kaut ko darot, ja, veicina skābekļa pieplūdes. Sakiet, vai prieks un laime kā sajūta, respektīvi cilvēks, kurš ir iekšēji laimīgs un priecīgs, spēj aplipināt ar šo sajūtu arī pārējos? Vai tā ir lipīga lieta?
Nu, tā kā laimes sastāvdaļā arī ir smaidīšana, tad noteikti tas aplipina, noteikti. Un, protams, ka laimīgs cilvēks, viņš arī bieži vien ir gatavs vairāk dalīties un teikt tos pozitīvos, piemēram, vārdus. Un tie savukārt padara laimīgu atkal nākamo cilvēku. Un, jā, es domāju, ka tas ir lipīgi. Protams, kad ir cilvēki, kas pretosies tam līdz pēdējam, bet kopumā tas ir lipīgi. Pareto likums. Vai ne? Jā, lūdzu. Jā, es paturpināšu par to lipīgumu. Īstenībā ir gan, jo es biju atradis YouTube tādu klipu. Jā, to, jo YouTube tas klips ir tāds, kad sanāca pie pieturas bariņš cilvēku un vienkārši skaļi sāka zviegt. Un tie cilvēki sākumā uz viņiem skatījās un nesaprata. Un kaut kā pārgāja, un visi cilvēki, kas tur stāvēja, pēkšņi sāk smieties. Līdz ar to par to lipīgumu, es domāju, ja mums... Labi, Latvijā to iespējams nesaprast, kā tas ir tādās ārzemēs. Bet, ja mēs šeit tā izdarītu, es domāju, arī te tās līdzīgas tas scenārijas varētu būt. Jā. Saprastu, es atcerējos. Paldies, jūs atgādinājāt. Jā. Es braucu vilcienā, un tur nu, cilvēki sēdēja, skatījās laikam video. Un tam cilvēkam bija tik smieklīgi smiekli, ka pat mūsu rezervētā publika visi sēdēja, turējās, un tad pēkšņi paskatījās viens otram acīs un vienkārši sāka smieties. Un tas cilvēks sēž ar austiņām, viņš pat nefiksē, kas notiek apkārt vagonā. Varbūt ar šīs nots, nu, tāda mažorīga akorda, es gribētu šo mūsu improvizēto sarunu beigt, jo jāsaka, es biju noilgojies pēc kafijas jau pirms 11. Maizītes nepieklājīgi turpina izkalst mūsu acu priekšā, tāpēc pirms mēs ķeramies klāt varbūt neformālām sarunām aci pret aci vai trietā vai kā savādāk, es vēlos dot to vārdu Artūram no Amigo puses, lai nu tad arī noslēdu šo pasākumu un aicinu cilvēks pie galda. Ja? Tāds vēl neliela pievilota. Paldies visiem, kuri šodien bija atnākuši un dalījās, manuprāt, ar jauniem secinājumiem un pārdzīvojumiem. Viss tas, ko jūs šodien redzējāt un dzirdējāt, būs pieejams mūsu mājaslapā. Tas ir laimīgām ģimenēm.lv, arī mamām un tētiem. Arī pētījuma rezultāti būs pieejami par tiem, kuriem Arns gan izstāstīja, gan arī paskopojās un paturēja noslēpumā. Paskopojās man teica, ka man tikai esmu 20 minūtes. Labi, tas ir noslēpums. Šobrīd tas ir noslēpums. Un, Amigo, laimes indeks... Žēlošanas lipīgi, ja? Es pieteikšu. Laimes indeks, tas, protams, ir tikai sākums. Tas ir mērījums, ko mēs veiksim katru gadu. Pats būtiskākais ir tas, ko mēs paši varam dot savām ģimenēm, dot citiem, dot kvalitīvu laimi izplatīt. Un tās praktiskās lietas, ko mēs arī gribam darīt arī turpmāk šīs iniciatīvas ietvaros. Paldies jums! Paldies! Paldies arī klātsošiem ekspertiem un... Es saku jums lielu paldies un pateicību par jūsu atvēlēto laiku šajā gan skaistajā, tomēr vējainā dienā, bet es aicinu tagad baudīt galdā liktos labumus un lai jums jauka šī pēcpusdiena. Paldies un uz tikšanos!